Mani sauc Normunds Čiževskis. Es esmu uzņēmējs. Man pieder neliels finanšu konsultāciju uzņēmums, kuram mēs nākošu pavasaru svinēsim 15 gadu jubileju. Mēs nodarbojamies ar to, ka mēs palīdzam uzņēmējiem izstrādāt investīciju plānus, biznesa plānus, tā skaitā, lai piesaistītu finansējumu no tiem avotiem, pa kuriem šodien cilvēki jau stāstīja un vēl stāstīs, tātad bankas un riski investori, kā arī vienkārši iekšējā lietošanai, lai zinātu, vai varētu pieņemt kvalitatīvus lēmumus par to, vai kaut ko darīt vai nedarīt investīciju ziņā, paplašināt uzņēmumu vai ne. Ja šodien vispārie runātāji stāsta par dažādiem finanšu avotiem, tad es mazliet stāstīšu par to, pat nemazliet 2 stundu garumā, ko jums pašiem vajadzētu zināt, pirms jūs ejat runāt ar viņiem, kāda informācija ir vajadzīga un kas ir jādara, lai jūs paši no sākuma priekš sevis saprastu, vai ir vērts uzsākt biznesu vai nē. Te ir īsumā tēmas, par ko mēs šodien runāsim. Parunāsim, kādas ir uzņēmumā izmaksas, kādi tie veidi. Pieskarsimies tādam svarīgam punktam kā bezzaudējuma punkts. Parunāsim par naudas plūsmas plānošanu un par projektu uzskatot arī jauna biznesa uzsākšanu. Projekta analīzes pamatprincipi. Un alternatīva analīze, dažas lietas, kas jāņem vērā, pieņemot lēmumu kaut ko darīt vai nedarīt. Šo laikam neviens nevar salasīt, tāpēc es izstāstīšu. Šis ir grafiks, šķiet, vai pagājušā gada, vai aizpagājušā gada, kurā ir apkopoti neizdevušos startupu neveiksmes cēloņi. Ir veikta aptauja, tur aptaujāt ir šķiet kaut kādi 100 vai 200 startupi. Amerikā, un te ir galvenā iemesla, kāpēc viņiem nav izdevies. Numur viens ir no market need, jeb mans produkts nevaram nebija vajadzīgs. Ja, tas ir loģiski, tas tāds acīm redzams izgāšanās variants, jo, ja tos produkts nevaram nav vajadzīgs, tad pārējais viss nav svarīgs īstenībā, ko un kā tu dari. Otrs galvenais iemesls ir beidzās nauda. Un tas ir tas, par ko mēs šodien šeit runāsim. Kā mums plānot savu naudas plūsmu, lai mūsu uzņēmums neizbeidzās kamēr vēl nav sācis pats sevi uzturēt un pelnīt. Īstenībā jau, nu man kā finansistam gribas pateikt, ka tas otrais iemesls ir galvenais, jo kamēr ir nauda, tikmēr jebko var izmainīt uzņēmumā. Tā skaitā var jaunu projektu, jaunu produktu izdomāt, jaunu pakalpojumu, jaunus klientus atrast, komandu nomainīt, jebko var darīt un izdarīt, ja vien ir nauda. Ja nauda ir beigusies, tad neko tad jāiet mājās. Vai jūs esat pazīstami ar šādu, viņi sauc par angliski par biznesa modeli canvas, ja latviski laikam viņi sauc par biznesa modeļa audeklu vai kaut kas tāds. Ideja ļoti vienkārša, tas faktiski ir, kā es to uztvaru, normāla standarta biznesa plāna, kopsavilkums, jeb skatījums uz to no putna lidojuma. Protams, ka jūs šajās 9 sailītēs nevarat sarakstīt visu, ko jūs normāli rakstītu biznesa plānā, bet šis ir rīks, kas ļoti uzskatāmi jums parāda, par kurām lietām jums ir jādomā, plānojot un veidojot savu biznesu. Kas būs jūs klienti, kas būs jūs piegādātāji, ko jūs darīsiet, ko jūs pārdosiet, kā jūs pārdosiet, kā jūs uzrunāsiet klientus, kā jūs piegādāsiet savu preci vai pakalpojumu. Un apakšējie 2 lodziņi ir tie, par ko mēs šodien runāsim visvairāk. Izmaksas un ieņēmumi. Ja mēs runājam par izmaksām, tad mēs ar to saprotam 2 lielus izmaksu blokus. Pirmais ir investīcijas, jeb ieguldījumi. Tā ir tā nauda, kuri ir nepieciešami projekta īstenošanai, biznesa uzsākšanai. Ļoti bieži, piemēram, pamatlīdzekļu iegādē, kaut kādas ēkas celšanai vai tehnikas iegādē, iekārti iegādē. Es biju tā nauda, kas vajadzīga uzrāvienam, lai vispār sāktu biznesu eksistēt. Un tad ir darbības izmaksas, visas iedomājamās un neiedomājamās, kādas un kurā biznesā ir.
kuras mūsu analīzes vajadzībām iedalīsies divās galvenajās grupās – mainīgās un pastāvīgās. Es arī tālāk pastāstīšu, ar ko viņas atšķirās un kuras no viņām ir ļoti sliktas un kuras ir vēl ļotāk sliktas. Kur rodas izmaksas un ieņēmumi? Nu, diezgan acīm redzam, izmaksas rodās no pilnīgi viss, kas notiek jūsu uzņēmumā. Viss, kas ir sarkanā krāsā iezīmēts, ir tas, kas ir jūsu uzņēmuma iekšienē, jebkura aktivitāte, pilnīgi jebkura, kaut ko maksā. Visi šīs izmaksas satiek apakšējā lodziņā, un tur tiek apkopots un analizēts un plānotas. Savukārt, jūsu ieņēmumi nāk tikai no viena lodziņa, kas ir jūsu klienti, kas faktiski atrodas ārpus jūsu uzņēmuma, kas nav jūsu kontrolē. Runājot par to, kas notiek iekšā uzņēmumā, pirms bija palika populārs šis audeklis, bija ļoti populārs šis modelis. Un joprojām nav zaudējusi aktualitāti, tas ir vērtība ķēde, ko savu laikam Michaels Porteris izdomāja, kas ļauj, kas iedod, teiksim, tādu arī kā pārskatu par to, pa visām aktivitātēm un soļiem un posmēm, kas notiek jūsu biznesā. Ko es ar šo domāju, ko es gribu teikt? Visi šie posmi, neatkarīgi kādā modelī, viņi ir attāloti, visi rada izmaksas. Diemžēl ne visi posmi un ne visas darbības rada arī pievienoto vērtību. Ar pievienoto vērtību saprotot no klienta skatu punkta. Tad, ja mēs atnākam atpakaļ un paskatāmies, tad mums gribētos domāt, ka pilnīgi viss, kas šeit atrodas un notiek, ir vajadzīgs un padara mūsu produktu vai pakalpojumu klienta acīs iekārojamāku. Bet tas ne tu vienmēr tā ir. Tāpēc īsts uzsaukums, šeit mēs galīgi nerunāsim par lean vai agile vai tādām lietām, bet kas ir kopīgs lean metodoloģijai un tas, par ko es stāstu, ir, kad pēc iespējas jāskauž ārā ir nevajadzīgas izmaksas un nevajadzīgas aktivitātes uzņēmumā. Kāds ir katra biznesa galvenais uzdevums un mērķis? Jūsuprāt, ir kāda versija? Jā, tieši tā. Peļņas maksimizēšana. Ja mēs skatāmies no finanšu analīzes viedokļa, tad finansista galvenais uzdevums ir maksimizēt peļņu. Ko var panākt, palielinot ieņēmumus vai samazinot izmaksas? Protams, ka bieži, teiksim, atkarībā no auditorijas arī ir nu, bet teiksim, uzņēmumi ir kaut kāda arī tur sociāla funkcija un uzlabot, teiksim, cilvēku dzīvi pasaulē un samazināt nabadzību un izskaust nevienlīdzību un tādas lietas. Protams, to visu var darīt arī uzņēmumi, bet, lai to viņi varētu darīt, viņam sākumā jānopelna nauda. Kā minimums, lai uzturētu sevi un nosakt savas izmaksas, bet vēlams arī kaut ko nopelnīt, lai varētu attīstīties. Un tad, kad ir nopelnīta nauda, kad ir maksimizēta peļņa, tad jau var izvērsties, kā viņi gribās viņu tērēt. Šeit ir viens piemērs par 15. Gadu, es jaunāku neesmu atradis grafiku. Tas ir mobilo telefonu tirgus sadalījums. Pēc no angliska operating profit, tas būtu, ir tāds saīsinājums arī kā EBIT, tā ir peļņa pirms nodokļiem un procentu maksājumiem. Un kā mēs redzam, šeit ir galvenie mobilā telefonu tirgus spēlētāji uz 15. Gadu. Vasals bars, bet peļņu vairāk kā 90% no tirgus ir paņēmis Apple. Otrajā vietā ar milzīgu atrāvienu ir Samsung, un trešās vietas faktiski nav. Trešajā vietā kaujās visi pārējie, kuri kaujās par ap nulles punktu aptuveni peļņas. Ja? Labā gadā bišķiņas nulles, normālā gadā nulle vai zem nulles. Tad šeit ir uzņēmums, kurš ir ļoti tuvu ņēmis pie sirds šo ideju par peļņas maksimizēšanu un fantastiski māk to arī izdarīt. Tikam ņemiet vērā, kad Apple nepārdod visvairāk telefonus pasaulē. Ja, protams, ka visi Android ražotāji, kas ir, viņi pārdod daudz vairāk telefonu gabalus. Nestoties uz to, faktiski visu naudu, kas tajā tirgu ir, nokāš Apple. Mazliet parunāsim pirms uz pārējiem par tādām ļoti smalkām tehniskām lietām, par dažām tādām idejām, kuras man parasti gribas aiznest īpaši līdz jaunajiem uzņēmējiem. Un tā ir viena patiesība un divas ļoti bīstamas manā skatījumā puspatiesības. Patiesība ir tāda, lai jūsu biznesis eksistētu, ir jāizpildās tikai vienam nosacījumam. Izmaksām ir jābūt mazākām prieņēmumiem, nu vai otrādāk.
ieņēmumiem un lielākiem par izmaksām. Viss, nekas cits nav svarīgs. Kamēr šitais izpildās un nav svarīgi, kā jūs to panākat, tikmēr viss ir kārtībā. Pastīsimies uz šīm puspatiesībām. Droši vien ir dzirdēts teiciens, nav jābaidās no lielām izmaksām, bet no maziem ieņēmumiem. Šo parasti mīlu skandēt pārdošanas cilvēki, marketinga cilvēki. Teiksim, ja kur uzdevums ir pārdot vairāk, un tad viņi saka, nu, par izmaksām tur tikai bailīgie baidās, ja no viņām īsti uzņēmēji domā tikai tā, kā palielināt ieņēmumus. Tas nav galīgi nepareizi, tāpēc es sauc par puspatiesību, nevis par mītu, piemēram, bet realitāte tāda, ka jābaidās no abiem. Jo, kā es paspēju ieminēties, nav svarīgi absolūtie skaitļi. Lielas izmaksas, mazi ieņēmumi, svarīgi relatīvi šī attiecība. Ja jums ir lielas izmaksas un vēl lielieki ieņēmumi, kolosāli. Tas, kā kādreiz Brazīļa futbola izlases teica, ja, kad, nu, tas princips bija tāds, ka jūs sitiet, cik golus gribat, mēs iesitīsim jūs vairāk. Ja, uz šādu pašu principu turās arī šī puspatiesība. Ja. Dzīvē tas tā nenotiek. Tā tas nav. Ir jābaidās gan no lielām izmaksām, ir jāuzmana izmaksas, gan jābaidās no maziem ieņēmumiem. Otra puspatiesība saistīta, lai daudz pelnītu, ir daudz jātērē. Šī mantra bija ārkārtīgi populāra pirms 10 gadiem, kad pūtās burbulis, teiksim, nekustamā īpašuma tirgu, kur bija formula ļoti vienkārši, jo tu vairāk naudas ieguldīsi, nu, tajā gadījumā, piemēram, bija populāra pirms nekustamais īpašums, jo tu vairāk nopelnīsi. Un tik uzskatīts, ka tas tā ir garantija, ka tas gan arī ir tāda matemātiska, zinātiska sakarība. Ja? Dzīve pierādīja, protams, ka tas tā nav. Daudz no cilvēkiem, kas savā laikā šo aktīvu sludināja kādu laiku, daži vēl joprojām, teiksim, slēpjās kaut kur, teiksim, Āzijas valstīs no kreditoriem. Dzīve ir tā, kad izmaksas ir garantētas. Jebkuram uzņēmumam, jebkuram biznesam izmaksas ir garantētas, ar to var rēķināties viennozīmīgi. Jautājums tikai, cik viņas ir lielas un kādas. Mēs visi lieliski zinām, kam ir uzņēmumi savi. Pietiek tev pieredzēt uzņēmumu, tev sākās izmaksas. Kaut vai minimālajiem nodokļu maksājumi, kaut vai grāmatvedim jāmaksā, tev uzreiz sāk griezties skaitītājs un nauda iet prom no konta. Ieņēmumi pilnīgi nav garantēti. Būs, nebūs. Ieņēmumi būtu garantēti, tad nebūtu, kā te minēja viens no iepriekšējiem runātājiem, ja par to, ka tikai 8% no startupiem ir veiksmīgi vismaz nu, viņu pieredzē. Nu, šeit gan es mazliet nepiekrītu gluži tai statistikai, viņa nav tik ļauna, kā parasti to pasniedz riska investoru un sēklas. Kaut ko varbūt sēklas investoriem varbūt tā arī ir. No riska investoru viedokļa neizdevies biznesis ir arī tāds, kurš īstenībā ir normāls biznesis. Vienkārši viņš neaug geometriskā progresijā. Viņš aug bišķi. Viņš ir dzīvot spējīgs, normāli attīstās 5-10% gadā, varbūt 20, bet tas nav tas, kas interesē riska investors. Viņš interesē sprādzienu veidu attīstību. Un ja biznesis to nevar nodrošināt, tad viņš ir viņus acīs izgāzies. Šīs divas iepriekšējās puspatiesības, viņu pamatā ir šī problēma, ka mūsu izmaksas pārsvarā kontrolējam mēs paši. Tas notiek mūsu uzņēmumā iekšēnē. Tas nevienmēr ir viegli, tas nevienmēr ir arī izdarāms īstermiņā. Ir izmaksas, mēs redzēsim tālāk, kuras ir ļoti spītīgas un negrib ļauties samazināšanai. Savukārt mūsu ieņēmumus kontrolē kāds cits ārpusē. Nu, piemēram, teiksim, nolasot šo lekciju, tagad varētu aiziet, pieņemsim, paēst vakariņus uz kādu restorānu Talsos. Ja? Var aiziet, var un neaiziet. Restorāns strādā, tur ir cilvēki, tur dag elektrība, tur ir kurās krāsnis, izmaksas griežās pilnās parā viņiem. Vai es, kā klients, pie viņiem aiziešu vai neaiziešu, viņiem par to nav nekādas teikšanas. Viņi var censties pēc labākās sirdsapziņas, un neatkarīgi no tā, cik liels viņa izmaksas šodien ir, es pie viņiem aiziešu vai neaiziešu, atkarīgs tikai no manīm. Tas ir tas, par ko es runāju, ja, kad viņu ieņēmumus kontrolēju es, kā viņa potenciālais klients. Viņi var atbildēt tikai par savām izmaksām. Nu, tā pāriesim pie izmaksām. Kāds ir šie galvenie veidi? Tad pirmais ir investīcijas. Tas, kā es teicu, ar investīcijām parasti saprot diezgan lielu naudas summu, lai kaut ko uzsāktu.
Protams, nav obligāti liela naudas summa, biznesi ir dažādi. Pakalpojumu sfērā ļoti daudz ir tāda biznesa, kuru var uzsākt tikai ar zināšanām, un pieņemsim datoru un internetu pieslēgumu, un tas ir ļoti labi. Pakalpojumu sfēra ir tāda tiešām, kas ar maziem ieguldījumiem ļauj relatīvi daudz nopelnīt. Lai gan kaut kādā brīdī, kā jau arī šeit, teiksim, no failiem, .lv, jā, cilvēks stāstīja, kaut kādā brīdī, ja grib augt, tad arī pakalpojumu sfērā ir jāiegulda kaut kādas naudas, pietiekoši lielas. Bet, nu, tipiskā situācija skaidrs, ka kaut kāda nauda būs nepieciešama ieguldīt. Tās ir investīcijas, parasti ir ieguldījumi pamatlīdzekļos. Tas ir ilgi kalpojošās iekārtas, sēkas, biroja mēbeles, datori, automašīnas, jeb kas vajadzīgs jūsu biznesam. Un tad mums ir darbības izmaksas. Visas tās, kas notiek pēc tam, lai biznesa spētu pildīt savu funkciju. Normāli strādāt, attīstīties. Un tur iedalās, kā jūs minēju, ir mainīgās un ir pastāvīgās. Es ierakstu iekavās arī angļu valodā, jo, principā, ja kaut ko gribu palasīt par šo tēmu, tad nāksies konstatēt, ka faktiski visa, tur, nu, valsts valoda ir angļu valoda finansēsēm. Tāpēc es kaut kādus terminus esmu mēģinājis arī angliski parādīt. Kas tad ir mainīgās izmaksas? Mainīgās izmaksas ir mainīgas nevis ar to, ka, piemēram, kā apkuras izmaksas ziemā ir vasarā nav. Ja, tās nav mainīgās izmaksas. Mainīgās izmaksas ir tādas, kuras ir tieši proporcionālas ražošanas apjomam. Ja jūs kaut ko darat, kaut ko ražojat, šīs izmaksas ir. Ja neko nedarat, tās nav. Tās ir mainīgās izmaksas. Piemēram, izējai materiāla izmaksas, strādnieku alga, teiksim, lai šo galdu saražotu, ir vajadzīgas kaut kādas, nu, viņš kaut ko maksā. Kaut kādu materiālu, tur ir dzels, skrūves, saplāksnis, tur laka, kaut kādas tur varbūt, teiksim, stundu vai pusstundu darbs ir nepieciešams, lai to saliekt visu kopā. Un var ļoti precīzi sarēķināt tāmīti, cik šis galds ir izmaksājis. Ja šo galdu saražo, šīs izmaksas rodās, ja nesaražo, nerodās. Ļoti vienkārši, ja? Tās ir mainīgās izmaksas. Viņus parasti apzīmē, kā eiro gabalā vai eiro stundā vai eiro pa kilovatu vai eiro pa kubikmetru. Teiksim, tipiskākais piemērs mums visiem mājasaimniecībās ir viss, kas nāk pa skaitītāju. Ūdens apgāde, dažiem siltums, elektrība. Tās ir mainīgās izmaksas. Cik daudz patērēsim, tik arī maksās. Šādi viņas izskatās grafiski. Kopējās mainīgās izmaksas. Tātad uz vertikālās asas ir izmaksas, uz horizontālās ir saražota vienības skaits. Ja neko neražojam, izmaksas ir nulle. Proporcionāls ieņēmumiem, relatīvi viegli kontrolējams. Ar viegli kontrolējams es nedomāju tādā ziņā, kad mēs varam diktēt savu cenu, piemēram, mūsu piegādātājiem, cik maksās skrūves vai metāls vai saplāksnis. Bet viegli kontrolējams tādā ziņā, kad mēs izlēmjam vai ražot vai neražot šo galdu. Ja ir pieprasījums, ražojam, tad arī rodās izmaksas. Nav pieprasījums, neražojam. Izmaksas krīt proporcionāli kopā ar ieņēmumiem. Tad mums ir pastāvīgās izmaksas, kas ir pavisam cits zvērs. Tās ir nemainīgas. Parasti kaut kādā saprātīgā laika periodā, nu, normāli tiek uzskatīts, ka 12 mēnešos gada laikā nemainās. Ja? Ilgtermiņā visas izmaksas, protams, ir mainīgās, ja mēs tā skatāmies tīri absolūtos skaitļos. Ja? Visas izmaksas skrītās, ceļās, mainās, bet ne pa to es tās. Atkal tas galvenais šeit ir, kad tās ir pastāvīgās, ir fiksētās, jo tās nav atkarīgas no ražošanas apjoma. Pat ja jūs neko neražojat, tās izmaksas fināli ir. Un šeit mēs redzam, kas tas ir, ja tās ir jūsu darbinieku darba algas, ja vien viņi neseņem visu algu par gabalu darbu. Ja. Pamatlīdzekļu nolietojums, nomas maksas, visas šīs lietas, kuras mums vienkārši ir, kā tiekam parasti diezgan tipiski tās ir pat nevis par izmaksas, kas rodās mūsu pamatdarbības nodrošināšanai, tad mūsu ražošanas procesam, bet palīgdarbībām. Administrācijas izmaksas, grāmatvedība, visas šīs lietas, kuras tā kā nav tie atslēgas posti mūsu biznesā, bet bez kuriem arī nevar iztikt. Un tās mērvenības parasti viņas nodod, tas ir, teiksim, eiro kaut kādā periodā. Mēnesī, gadā vai pa kvadrātmetru, piemēram, ja mēs runājam par nomas maksu. Un viņas izskatās šādi grafiski. Tas pats stāsts, tad eiro uz vertikālās asas un saražotais daudzums uz horizontālās, kā redzam, ražot cik gribi, nu negluži cik gribi, bet teiksim, kaut kādā zināmā ražošanas diapazonā viņas ir nemainīgas. Pat ja jūs neko nedarat, jums nav neviena klienta, jūs neko nepārdodat,
šīs izmaksas stāv ir. Un šīs ir tās izmaksas, kuras ir galvenās atbildīgās par to, ka biznesi bankrotē. Jo katra jaunā biznesa galvenā problēma ir atrast klientus. Šīs izmaksas, atšķirībā no mainīgajām, negaida, kamēr jūs atradīsiet klientus. Viņas ieslēdzās no pirmās dienas, kā jūs pieņemat cilvēku darbā, izmaksas ir, viss notiek. Cik jūs to klientu atradīsiet vai neatradīsiet? No tā atkarīgs, vai es dzīvos vai neizdzīvos uzņēmumus. Tad viņas nav atkarīgas no ieņēmumiem, viņas ir grūti kontrolējams. Šīs kā reiz ir izmaksas, tas izmaksu tips, kuras ir visgrūtāk, teiksim tā, mums ietekmēt. Ja mums ir noslēgts telpu vai zemes nomas līgums, viņš parasti ir uz kaut kādu ilgāku periodu, tur nevar, teiksim, man neiet biznesa, teiksim, es šomēnes nemaksāšu, piemēram. Tā tas parasti nenotiek. Ja? Jums ir pieņemt cilvēku darbā, jūs arī viņus nevarat pieņemt, atlaist, pieņemt, atlaist, pieņemt, atlaist. Ja? Viņi pārsvarā, ja ir, tad ir. Viņas ir ilgtermiņa. Vēl viena lieta, kas jāzina par pastāvīgām izmaksām. Viņas atšķirībā no mainīgām izmaksām, kas mainās smuki tā slīpi proporcionāli ražošanas apjomam, šīs izmaksas mainās lēcienveidīgi. Nu, piemēram, kā šajā grafikā, ja jūs ražojat kaut ko līdz 9 vienībām, pieņemsim, jums ir 5 cilvēki to dara, bet pie 9 vienībām viņi sasniedz savu iespēju robežu, savu kapacitāti maksimālo, vai iekārtas gadījumā maksimālo jaudu, ražību. Un jums ir kaut kas jādara, ja jūs gribat augt tālāk, ražot vairāk, jums ir jāiegulda nauda. Vai nu jāņem papildus darbinieks, vai jāpiepērk jaudīgāka iekārta, vai papildus iekārta, kas nozīmē, ka jums notiks izmaksu lēciena veida pieaugums. Šeit ir grafiks, kas ir, kā izskatās, pastāvīgās izmaksas uz vienu vienību. Ja pirms tam mēs runājām par kopējām izmaksām, par to, ka viņas ir nemainīgas neatkarīgi no ražošanas, līdz brīdim, kamēr jūs sasniedzat ražošanas jaudas, un tad noteikti lēciens. Šeit šis grafiks parāda, kā izstās pastāvīgās izmaksas uz vienu vienību. Un šis grafiks ir vienpersoniski atbildīgs par to dzīves faktu, kad ražošana masveidā vienmēr būs lētāka nekā mazās porcijās, mazās skaitā. Ja? Tāpēc mums ir, teiksim, nezinu, vai tikai tāpēc, bet pieņemsim, ir Ķīnas produkcija ir lētāka, poļu ar āboli ir lētāk nekā mūsējie. Nevajag nekādas citas pat iemesls, pietiek ar to, ka viņi ražo vairāk. Ar to vien jau pietiek, lai garantētu, ka viņa produkcijas pašas maksas uz vienu vienību būs zamāka. Ja, angliski to sauc par economies of scale, jo vairāk ražojam, jo lētāk pašas maksa. Un kas to dara? To dara nevis mainīgās izmaksas, kuras pa lielam uz vienu vienību ir vairāk vai mazāk vienādas. Ja? Teiksim, šis galds, vai mēs saražojam vienu galdu vai 10 galdus, izmaksas uz šo galdu tā tāme būtiski nemainīsies. Bišķiņi var mainīties, protams, ja mēs sāksim ražot 100 galdus, mēs varēsim visas labāk cenu no piegādātāja, teiksim, pa sakplāks un vēl kaut ko, bet tas ir jau tāds bišķiņi un tāds margināls uzlabojums. Savukārt, pastāvīgās izmaksas uz vienību krīt, pateicoties daudzumam, neizbēgami matemātiski un skarbi, ja? Īpaši pašā sākumā, ja mums ir 30 vienības, teiksim, dienā mums ir 30 eiro izmaksas, pieņemsim, un ja mēs saražojam dienā un pārdodam tikai vienu produkcijas vienību, tad šai vienībai ir jānosadz visu šie 30 eiro izmaksas. Tikai pastāvīgās izmaksās, nerunājot par to, cik izmaksā, pieņemsim, pats galds. Ja mēs pārdodam divas, ja uz divām vienībām izdalās šīs izmaksas, trīs uz trijām, ja? Un tad mēs redzam, ka sākumā ir ļoti strauši kritums. Un tāpēc tik grūta dzīve ir mājaražotājiem, amatniekiem, tādiem, kas ražo maziņos apmēriņos. Tur ir faktiski divi varianti tikai. Vai nu ražot maz un ļoti dārgi, vai ražot vairāk, vai neražot nemaz. Pa lielam, teiksim, ražot maz un lēti nav iespējams. Nav iespējams mājaražotājiem konkurēt ar lielveikalos atrodamo preci, ražojot nesalīdzinām par kārtu vai vairākām kārtām mazākā apjomā. Un tas lēcieniņš tur pa vidu, pie desinieka, tas ir tad nāk mantojumā no iepriekšējā grafika, ja, tur, kur bija šis lēciens, tā izskatās viņš uz vienību. Šis ir ļoti tāds bīstams moments īstenībā biznesa plānošana attīstībā, un šajā momentā arī ieslēdzās visi tie alternatīva analīze un šie finanšu analīzes jautājumi.
mums vajag vai nevajag šo papildus ieguldījumu? Mums vajag pieņemt darbā vēl vienu cilvēku vai nopirkt jaunu iekārtu vai nevajag? Jo kas notiek ar pašizmaksu? Ja pie 9 vienībām pašizmaksu tur ir zem 5, tad palielinot ražošanas apjomu, šis tas vienīgais posms, kur noteikti pretējais, nevis krītās pašizmaksu, bet pieaug. Un mēs redzam, teiksim, kad ražojot 10 vienības, mums pašizmaksa lielāk nekā ražojot 9 vienības. Šis ir posms, kurā brīdī uzņēmuma vadība ir jāpaņem lēmums. Mēs gribam, mēs ražosim to 10. Vienību vai nē. Jo, kāpēc par lēmumus tiks pieņemts? Jo mēs domājam, ka mēs varēsim nopārdot 20 vienības, kur pašizmaksa atkal būs nokritusi jau lejā. Bet ja tas neizdodās, ja mēs varam, teiksim, saražot pārdot tikai 10 vai 11 vai 12 vienības, mēs faktiski būsim nodarījuši skādu savu uzņēmumu. Tas mūsu lēmums par paplašināšanos būs bijis nepareizs. Tā tas izskatās kopsavilkumā, kopējās izmaksas. Tad zilās ir mainīgās, kuras ir proporcionāls ieņēmumiem, pastāvīgās ir nemainīgas sarkanā krāsā un kopējās izmaksas, kas ir melnā krāsā. Tad, kā mēs redzam, no šejienas tīri matemātiski izriet tas, ka katrā uzņēmumā, pat ja ieņēmumi ir nulle, izmaksas būs vienmēr. Tas ir garantēti. Tas atgriežoties pie tās puspatiesības, ja par to, kad ja būs lielas izmaksas, būs ir liela ieņēmuma. Nevēle. Izmaksām ir pilnīgi vienalga, vai jums ir ieņēmuma vai nav. Nelielu testiņu iziesim cauri, varbūt, lai palīdzētu pamosties daļai no klātesošajiem. Mēģināsim minēt, vai tās ir mainīgās vai pastāvīgās izmaksas. Varbūt ne minēt, bet padomāt mazliet. Viņas strādnieku, ražošanas darbinieku darba alga. Tas ir mainīgās vai pastāvīgās izmaksas? Pastāvīgās. Nu, precīzi. Teiksim, šis algas ir tas gadījums, kur jāskatās uz konkrēto uzņēmumu. Viņas varbūt gan. Un varbūt arī kombinētās. Kad ir teiksim, kā pārdošanas cilvēkiem bieži vien ir pastāvīgā daļa algas un ir kaut kāds bonus atkarībā tieši no pārdošanas apjoma. Tas ir tipisks piemērs, kur ir jauktās izmaksas, mainīgās un pastāvīgās kopā. Starp citu, ja ir kaut kādi jautājumi, ja ņemot vērā to, ka es šeit esmu dzīvajā priekšā, droši jautājiet, negaidiet beigas, teiksim, var tagad ar manīm runāt uzreiz. Administrācijas darba algas. Nu, šīs parasti būs kā reizi pastāvīgās, jā. Administrācija reti, kad maksā, gabala darba algas, viņiem reti, kad maksā bonusus, kas tieši saistīti ar pārdošanas apjomu. Nu, varbūt, teiksim, gada beigās, ja visiem maksā prēmijas, tad viņiem arī, jā. Bet principā pastāvīgās. Komunālie maksājumi. Jā, šeit, jā, te arī ir atkarīgs. Piemēram, ja mēs runājam par komunālajiem, kā par apkuri, elektrību, ūdeni, kanalizāciju, tā, nu, kas, teiksim, biroja ēkai, tad tās ir pastāvīgās. Viņas nav atkarīgas no tā, cik daudz, pieņemsim, tajā biroja ēkā cilvēki strādā. Un cik viņi daudz spēja pārdot. Viņas vienkārši ir. Bet tad mums ir kaut kāda, mēs varam duši iedomāties ražošanas procesus, kur ūdens un elektrība ir daļa no šī ražošanas procesa. Nevis tikai ēku un telpu sildīšanai, apgaismošanai, bet iekārtu darbināšanai, varbūt tvaika ražošanai, kas tieši atkarīgs no tā, cik mēs kaut ko darām. Un tad tas ir mainīgās izmaksas. Procentu maksājumu pilgt ar viņu kredītu. Nu, šitās gan grozies kā grība, tās ir pastāvīgās. Ja. Vienīgais, ko var darīt, ir mēģināt iet ar banku runāt, lai viņi samazina, bet arī pat tādā gadījumā viņas nekļūst par mainīgajām, jo tās nav nekādīgi atkarīgas no tā, cik jūs ražojat vai pārdodat. Atkarīgas tikai no tā, cik jūs no bankas aizņēmāties un uz kādiem nosacījumiem. Telefona rēķins. Jā, nu, mūsdienās laikam dominē, teiksim, tie kaut kādi mēnesī pieslēgumi, kurus, ja tu nepārsniedz pārāk brutāli, tad tev arī nekas nav jāmaksā klāt. Ja? Tā kā mūsdienās pārsvarā ir pastāvīgi, kādreiz, teiksim, kad nebija šie populāri šie pieslēgumi, tad gan, teiksim, pa katru minūtu cilvēku maksāja un sekundes, tad tas bija tāds īpaši pārdošanas daļā, kur varbūt sēž uz telefoniem un zvanās, tur bija ļoti telefona rēķins atkarīgs no tā, cik viņi daudz darbojās. Izejmateriāla izmaksas. Jā, nu šīs ir, teiksim, tādas klasiskas mainīgās izmaksas. Izējmateriāls pēc definīcijas ir kaut kas tāds, no kā kaut ko ražo.
Un, ja neko neražo, tad viņas arī nav vajadzīgas. Teritorijas apgaismojums vai rūpnīcas vai, vai ēkas. Nu, jā, bet parasti jau gluži tā nav, kad ja neražo, tad izslēdz gaismu vispār, teiksim. Ja, un, parasti kaut kāds ir tiek nodrošināts. Ja. Tas ir pastāvīgās. Ja. Marketinga izmaksas. Šīs var būt ļoti dažādi varianti. Ļoti atkarīgs no uzņēmuma. Kā tas kā tiek saprasts? Ja pieņemsim, ar marketinga izmaksām tiek saprasts reklāmas bukletiņš vai uzlīmīti, kas tiek pievienoti katrai pārdotājai paciņai iepakojumam. Ja? Teiksim, Latvijas piena loterija. Vinējiet mašīnu, tas stikerītis uz katras piena pakas. Kaut ko ir izmaksājis. Ja? Un tās arī marketinga izmaksas. Tās ir mainīgās. Tas ir burtiski tieši atkarīgs no tā uz vienu paku viens stikerītis. Bet ja mēs runājam par marketinga izmaksām, kas ir ieplānotas, pieņemsim, gadu uz priekšu, bet mums budžets ir tāds, ja? Vienkārši kopējais, tad tā daļa ir tāda, nu, pastāvīgā. Ražošanas iekārtas elektronidīvas izmaksas. Jā, nu šis ir tas pats stāsts, kas ir izēja materiāli. Jā, viss tas, kas tiek izmantots tiešā veidā ražošanā, tās parasti ir mainīgās izmaksas. Telpa ir pastāvīgās. Bet, nu, jā, varētu būt grūti atrast, teiksim, tik labu iznomātāju, kurš piekristu, nu, ja tev iet slikti biznesā, tu man arī mazāk maksā. Ir tāds? Apsveic. Nē, tas ir, kādā biznesā jūs... Jā. Un jums ir vienošanās ar telpas īpašnieku, kad... Ļoti labi. Tas ir ļoti labi, jo īpaši sezonāliem biznesiem šīs pastāvīgās izmaksas šausmīgi iegriež. Jā. Ja nevar kaut kā vienoties, kad mēs neko nedaram, nu, tad tās izmaksas ir zemākas, tad ir baigi grūti. Iekārtu apdrošināšanas prēmija. Jums ir iekārtas, viņas ir apdrošināts, nu, pret nozakšanu un ieko citu. Pastāvīgas, vai ne? Jo viņas ir atkarīgas no apdrošināšanas apjoma pa lielam. Nevis tā, vai viņas strādā, nestrādā iekārtas, bet tikai par to, ka viņas ir nopirktas un aizsargātas pret nozakšanu vai nopludināšanu vai zibens iespēršanu. Un tā beigās, vienkārši, kas šitot es visu darīju, lai ietrenētu mazliet to funktieri, pēc kāda kritērija nosaka izmaksas ir mainīgas vai pastāvīgas. Un tas kritērijs ir, ja izmaksas mēs varam tieši sasiet ar ražošanas apjomu, ja viņas ir proporcionālas un atkarīgas no tā, tad tās ir mainīgas. Ja nevaram sasiet, neatkarīgi, vai, teiksim, kā es minēju, apkurēji tur ir ziemā vairāk, vasarā mazāk, tas, ka viņas mainās pašas no sevis, nenozīmē, ka tās ir mainīgās mūsu izpratnē. Galvenais kritērijs ir, vai tās ir proporcionālas ražošanas apjomam. Te ir kopsavilkumiņš tāds. Šī prezentācija taču nosūtīta, jā. Tā kā es varbūt šito te visu nelasīšu, tas tās kopsavilkums par kopējām mainīgām un par mainīgām pastāvīgām izmaksām un par to kopējo un vienības izmaksu uzvedību. Pārdošanas cena pieskarsimies pavisam īsi, jo te mēs vairāk, teiksim, koncentrējamies uz to, kas notiek uzņēmuma iekšienē. Tas, ko mēs rēķinām, mēs kā iekšējā uzņēmuma finansisti vai kā konsultanti, principā mūsu gala rezultāts ir produkta pašizmaksa. Jeb produkta pašizmaksa ir tas pats, kas produkta minimālā cena, par kādu tas ir jāpārdod, lai mēs būtu vismaz par nulēm. Savukārt maksimālo cenu, cik mēs varam uzlikt, nosaka tirgus, arī apstākļi, mūsu klienti, mūsu konkurenti, un ar mūsu izmaksām tam ir ļoti pastarpināta saistība. Faktiski vienīgais, par ko mēs varam, tad ko mums pasaka mūsu visu finanšu analīze, ir tas, ka cena nedrīkst būt zemāka par šo līmeni, ja mēs gribam ilgtermiņā izdzīvot. Cik mēs augstāk varam uzlikt? Jo augstāk, jo labāk, protams. Atceramies, ka peļņas maksimizācija. Bet cik augstu? Tas nav atkarīgs no mums, tas atkarīgs no tirgus. Nu, kā sastāv cena uz vienību, tad vienmēr ir mainīgās izmaksas, vienmēr ir pastāvīga vai izmaksas kaut kāda daļa. Tad, teiksim, kopējās izmaksas uzņēmuma pastāvīgās, kuras izdalītas uz saražoto vienību skaitu. Un ir vesela zinātne, kas saucās vadības grāmatvedība,
kas ar to vien nodarbojās, kā rēķina, kā domā, kā pareizāk rēķināt, kā sadalīt šī pastāvīgās izmaksas uz produktiem, uz procesiem, uz nodaļām, uz darbiniekiem. Un tad ir uzcenojums. Zaļais ir uzcenojums, un šīs trīs daļas kopā veido cenu pārdošanas. Un uzcenojums kopā ar pastāvīgām izmaksām veido segumu. Ir tāds iedziens kā segums, kurš ir ļoti svarīgs no viena viedokļa, un tas viens viedoklis ir tā, labi nonāks. Principā viņš ir vajadzīgs, lai noteikti bezzaudējumu punktu. Šī seguma izmērs ir tas, kurš nosaka, cik mēs ātri, cik mums ir produkcijas jāsaražo, lai mēs izietu pa nulēm. Jo, ja mēs atceramies, pieņemsim, mēs tirgojam galdus, tad galda vienības izmaksas mainīgās. Nu, ir tik, cik ir tā tāmīte. Ja? Neatkarīgi no tā, vai mēs pārdodam vienu, piecus vai desmit galdus. Un tā daļa ir diezgan grūti ietekmējama produktu pašizmaksā. Savukārt tā sarkanā daļa, kas ir pastāvīgās izmaksas, tā ir tieši atkarīga no tā, cik mēs saražojam vienības. Atceramies, teiksim, ja 30 eiro uz vienu vienību, tad visi 30 eiro uz to vienu vienību aiziet. Ja mēs saražojam divus galdus, jau uz diviem galdiem dalās šie 30 eiro, jau vairs tikai 15 eiro paliek tas sarkanais, tad viņš staigā. Un to zaļo daļu, tas ir marketings. Cik mēs varam atļauties uzmest pa virsu savām izmaksām. Dažas lietas, ja ko vajag atcerēties, kas nav tādas acīm redzamas, ja par to neaizdomājās, par pašizmaksas domājot. Pašizmaksa vienmēr ir atkarīga no ražošanas apjoma. Tas, ko es teicu, un daļ tām pastāvīgām izmaksām uz vienību. Nav tāds iedziens kā universāla pašizmaksa produktam. Neatkarīgi no tā, cik viņi ražo. Ja mēs sakam pašizmaksa, vienmēr ir kaut kāds konkrēts ražošanas apjoms, pie kura šī pašizmaksa ir noteikta. Tas vienkārši matemātiski savādāk nav iespējams. Kas nozīmē to, ka pirms jūs rēķināt pašizmaksu, jums ir jāprognozē, kāds jūs būs ražošanas apjoms. Cik jūs varēsiet saražot un notirgot. Un tikai tad jūs varat izrēķināt savu produktu pašizmaksu. Un, protams, ka ir veselīgi pareiķināt dažādas variantu scenārijus. Ja. Cik maksās mans produkts, ja es pārdošu 5 galdus, cik pie 10 galdiem un cik pie 100 galdiem. Un tā starpība būs milzīga. Tāpēc, principā, pašizmaksai ir divas puses. Viena puse ir sarēķināt, cik izmaksās uz galds. Otra puse ir izplānot, cik mēs tos galdus varēsim saražot un pārdot. Aba šīs puses ieiet iekšā pašizmaksas formulā un to tieši ietekmē. Lai vēl sarežģītu dzīvi, vēl vairāk, ja jūs ražojat ne tikai vienu veidu galdu, bet pieņemsim galdus un krēslus, tad šīs pastāvīgās izmaksas uzņēmuma sadalās uz galviņām, uz visiem produkcijas veidiem. Kas nozīmē, ja jums bija plānots pārdot 100 galdus un 400 krēslus, jums pie šādas produkcijas daudzuma ir aprēķināta arī pašizmaksa vienam galdam, vienam krēslam. Ja pēkšņi izrādās, ka jūs pārdosiet 100 galdus, bet tikai 300 krēslus, tad arī galdu pašizmaksa pieaugs. Jo samazinās to galviņu skaits kopējais, uz kuriem bija sadalīts pastāvīgās izmaksas. Šeit palīdzētu, teiksim, bieži vien, kad es lasu lekcijas, šai brīdī mēs pārslēdzamies uz darbu Excelī, pieņemsim darbas grupās, un tur mēs pareiķinām un paskatīmies, kā tas notiek ar skaitļiem. Un tad tā mazliet labāk aizķerās, bet nu, šeit mēs to nedarīsim. Zinot cenu, zinot pārdošanas apjomu plānoto un zinot mūsu pašizmaksu, izmaksas faktiski uz vienību, mēs varam aprēķināt minimālo nepieciešamo ražošanas apjomu. Jeb BEP, kas ir saīsinājums no break-even point, angļu valodā, tas ir ražošanas apjoms, pie kura kopējās izmaksas ir vienādas ir ieņēmumiem. Jeb darbs pa nullēm. Šādi izskatās tas grafiks. Sarkanā krāsā mums jau pazīstamās pastāvīgās izmaksas, melnā krāsā arī jau pazīstamās kopējās izmaksas, un zaļā krāsā ir ieņēmumi. Tur, kur krustojās ieņēmumu taisne ar kopējo izmaksu taisni, tas ir bezzaudējuma punkts. Viss, kas ir pa kreisi, mēs strādājam ar zaudējumiem, viss, kas ir pa labi, mēs strādājam ar peļņu. Tad šai gadījumā pie 10 vienībām ir mūsu bezzaudējuma punkts. Šo īstenībā ir ļoti vienkārši sarēķināt, pieņemot, ja jūs esat korekti noprognozējuši savu
apjomu pārdošanas, ražošanas un savas izmaksas esat labi sarēķinājuši. Un šis ir ļoti labs vingrinājums, tāds kā, nu, realitātes pārbaudi. Ja jūs sarēķinat, ka jums kā minimums ir jāpārdod 10 vienības, lai jūs būtu vispār izlīst no mīnusiem ārā, tad jūs varat uzdot jautājumu, vai es varēšu pārdot šis 10 vienības? Vai tas mans mērķa tirgus var to paņemt vispār? Vai būs pieprasījums? Labi, 10 vienības izklausās ļoti maz, ja, bet mēs varam runāt par lielām vienībām, varbūt tās ir 10 mājas, ja, teiksim, nu, uzbūvētas vai rūpnieciski saražotas. Nu, kaut kas tāds lielāks, ja. 10 kuģi, 10 jahtas. Ja tas mūsu tirgus ir tāds, ka mēs saprotam, kad vairāk par 5 vienībām mēs nepārdosim, tai mūsu laika periodā, kurā mēs plānojam, ja, vai mēnesī vai gadā, tad kaut kas fundamentāli nav kārtībā ar mūsu plāniem. Ja. Tad jāatgriežas atpakaļ ir pašā pirms sākumā un jāskatās, ko mēs varam mainīt. Un mainīt mēs varam tikai divas lietas faktiski, vai nu pārdošanas cenu, vai ražošanas izmaksas. Un ja nevar nevienu no otru, ja viss ir pareizi sareikināts, un mēs redzam, ka mēs nu, neaiziesim līdz tām pārdot 10 vienībām nepieciešamajām, nu, tad nu, jāmat mieru īstenībā šai idejai. Ja. Tas ir tāda nu, pirmā pārbauda, lai saprastu, jo īpaši, okay, te kā tika minēts mūsdienās, visa pasaulī tirgus īpaši IT sfērā un kaut kāda internetu pakalpojuma un tādas lietas, kur varbūt pat ir grūti noteikti, tas tirgus liekas bezgalīgs, nu, neaptverams. Un daudzos gadījumos viņš tā arī ir tiešām, mēs pat nevaram pateikt, vai mums būs 10 tūkstoši lietotāji vai miljons, vai 3 tūkstoši. Ja. Jo tas tirgus ir tāds, ka viņš neierobežo, bet daudz tirgi, īpaši vietējie tirgi vai kaut kādi nišas tirgi, ir ļoti ierobežoti un ļoti labi izrēķināmi. Piemēram, ja jūs gribat taisīt biznesu, kura mērķa auditorija ir talsu iedzīvotāji vecumā no 18 līdz 25 gadiem, jā, ja, un teiksim, un jūsu plāns parāds, ka jūs nopārdosiet, pieņemsim, jums klienti būs 15 tūkstoši gabali, ja, un tik daudz dabā nepastāv, nu, tad ir skaidrs, teiksim, ja jums šis aprēķins saka, ka jums vajadzīgi 15 tūkstoši klientu, jūsu mērķa auditorijā jums skaidrs zināt, ka tik daudz viņi te nav. Mēs nerunājot, teiksim, ka viņi vēl gribēs pirkt no jums kaut ko. Tad ir skaidrs, ka kaut kāda ir problēma jūs plānos. Kā samazināt šo break-even pointu? Īstenībā faktiski tikai strādājot ar izmaksām. Jo palielināt cenu vienpersoniski jūs nevarat, tai atkarīgi no tirgus. To gribētos darīt, protams, ja? Bet visi, kam ir savas biznesas, lieliski zin, kad nu, klientu pirktspēja un klientu gaidas, cik viņi sagaida maksāt par tādu veidu produktu vai pakalpojumu, un konkurentu cenas ir tas principā, kas jūs noankuro visas jūsu ambīcijas cenu ziņā. Protams, tas pats Apple stāsts, ja, var mēģināt uzlikt savai cenai, nu, teiksim, to cenu tādu, kad neskatoties, ko konkurence dara, ja, bet tas prasa šausmīgas ieguldījums marketingā. Ja, tas prasa nopozicionēt sevi tā, lai man konkurence cenas vispār neinteresē. Un to izdarīt ir ļoti, ļoti grūti un ļoti dārgi. Un jauna uzņēmuma pirmais, pats pirmais un izšķirošais uzdevums ir izdzīvot līdz bezzaudējuma punktu sasniegšanai. Pašā pirmajā slaidā, kur bija tie bankrota iemesli jauna uzņēmuma, beidzās nauda. Tas nozīmē, beidzās nauda, nenodzīvojot līdz brīdim, kamēr tas uzņēmums pats sevi spēja uzturēt. Visi tie uzņēmumi ir bankrotējuši, jo nespēja izdzīvot līdz brīdim, kad sasniedz bezzaudējuma punktu. Tas ir kā, kamēr jūs strādājat zem šī bezzaudējuma punkta, zaudējuma zonā, tas ir kā stumt mašīnu pašam pa ceļu. Un tajā brīdī, kad jūs sasniedzat šo bezzaudējuma punktu, ir automātiski, teiksim, kaut kā maģiski parādījies benzīns iekšā, jūs iekāpjat, iedarbināt un mašīna pati tālāk brauc. Biznes ir ilgtspējīgs, viņš pats sevi atpelna un pats atražo attīstībai nepieciešamos līdzekļus un izdzīvošanai nepieciešamos. Ja kāds saka, es nobankrotēju, ja man beidzās nauda, viņš saka tikai to, ka mans bezzaudējuma punkts bija pārāk tālu nākotnē. Es neizdzīvoju līdz tam. Un šeit ir mazliet problēma, kuras gribu, neteiksim, mest akmeni kādu lauciņā, bet vienkārši tas dzīves fakts tāds ir.
kad riska investori un citi investori tamlīdzīgie ar to, ka viņi sagaida no uzņēmumiem šo sprādzienu veidu attīstību, viņi bieži vien piespiež apzināti, neapzināti biznesa ideja autorus uzstādīt milzīgus un bieži vien nereālus plānus, mērķus, nu grūti sasniedzamus. Ja tāds mazais uzņēmums varētu savā gaitā lēnā garā attīstīties, jā, nevis tur pusgada laikā sasniegt 1000 klientus, bet gada laikā vai divu gadu laikā, un pēc vajadzības pieaudzinot savas izmaksas, ņemot darbā cilvēkus, teiksim, tur, nu, organiski attīstīties. Ļoti daudz no šiem bankrotējušiem startupiem būtu arī izdzīvojuši. Bet, pat cik viņiem bija uzlikts bija uzdevums, nopelnīt miljonu, un pēc iespējas ātrāk, tad visi viņa izmaksas arī bija visdrīzāk pieskaņot šim mērķim. Tātad viņi uzreiz domā tā, miljonu vajag, tie ir 10 000 klienti, tātad mums vajag 10 pārdevējus, mums vajag marketinga daļu, mums vajag to, mums vajag šito, mums vajag klienta apkalpošanas cilvēkus, un uzņēmums apaug ar izmaksām, kuras pamatotas tikai ar šo plānu, ka tas tūlīt būs. Mums tūlīt vajadzēs tos cilvēkus. Bet vai viņus vajadzēs vai nē, tas ir pavisam cits stāsts. Un bieži vien ir tā, ka viņus nevajag. Izmaksas, kā mēs redzējām, pastāvīgās algas, telpas, viss šitais te iekārtas, rodās no pirmās dienas un negaida, kamēr jūs sāksiet pelnīt. Viņas vienkārši ir tālūk. Tā kā tas ir faktiski uzdevums numur viens. Un tad, kad šitais ir sasniegts, tad dzīve paliek īstenībā ļoti tāda patīkama, tāda nestresaina. Nu, tad ir, ja vien jūs neesat, teiksim, pilnīgi atkarīgs no jūsu investoriem, jūs vienkārši attīstaties tālāk savā gaitā. Lēnā garā, prātīgi. Un ar pēc iespējas mazāk risku. Ja jūs esat sasnieguši jau šo līmeni bez zaudējuma punktu, tas nozīmē, ka jūsu biznesa idejai un modelim ir potenciāls. Viņš ir pārbaudīts. Viņš ir nopelnījis vismaz tik daudz, lai pierādītu savu dzīvotspēju. Parunāsim par tiem rīkiem, ko mēs izmantojam finanšu plānošanā. Tā ir naudas plūsma. Naudas plūsmu nevajag jaukt ar peļņas vai zaudējuma aprēķinu. Teiksim, kā mēs zinām, ir, jebkuram uzņēmumam ir trīs finanšu pārskati. Bilanse, peļņas vai zaudējuma aprēķins un naudas plūsma. Tikam naudas plūsma ir pat ne obligāti, ne visur, un dažbrīd ir nevis pēc tiešās metodas, bet pēc netiešās, kas ir tāda, kas īsti nepilda savu funkciju, ko mēs sagaidām no naudas plūsmas pārskata. Pēc mazliet parunāšu, ar ko viņi atšķirās, un kāpēc naudas plūsma ir svarīgāka par PZA. Šis citāts ir no vienas finanšu grāmatiņas, kur man ļoti patīk, kur ir sarakstīta vienkāršā cilvēku valodā, gan angļu valodā, bet kur mērķa auditorija ir uzņēmuma vadītāja, mazā uzņēmuma vadītājs un īpašnieks, kur ļoti populāri izskaidrotas, teiksim, finanšu visi jautājumi, kas būtu jāpārzina īpašniekam. Un tur šis citāts ir iekšā, kurš pasaka, ka uzņēmums ļoti ilgi var sēdēt bez peļņas, bet nevar izdzīvot nevienu dienu bez naudas, jā, bez naudas kontā, tāds tiek saprasts. Un PZA mums parāda, un parasti pie kam parāda ar skatu pagātnē vēsturiski, vai mums ir peļņa vai nav, ko mēs tāpat jau arī zinājam īstenībā bez PZA. Jā. Savukārt naudas plūsma mums pasaka, mums ir nauda kontā vai nav, un kas vēl labāk ļauj plānot uz priekšu un saprast, vai mums būs, ja mēs darīsim to un to, vai pēc pusgada un gada mums būs nauda kontā vai nē. Tātad PZA, īsts atgādinājums, tad konkrētā periodā, parasti gadā, bet var taisīt PZA kaut vai katru mēnesi vai reizi ceturksnī, parāda ieņēmumus, apgrozījumu šai periodā izmaksas, ieskaitot pamatlīdzekļu nolietojumu, kas ir būtiska atšķirība no naudas plūsmas, jo pamatlīdzekļu nolietojums, kā mēs visi zinām, ir tīri grāmatvedisks izmaksas. Jūs nekad neieraudzēsiet savā bankas konta izrakstā pozīciju maksājums par pamatlīdzekļu nolietojumu, jo dabā viņš nepastāv. Ja, tas ir tīri uz papīra. To naudu, ko pamatlīdzekļu nolietojums izdala pa gadiem, faktiski tā nauda jau ir iztērēta pagātnē, kaut ko nopērkot, kaut kādu pamatlīdzekli. Un atņem ieņēmumus no izmaksām un parāda peļņu vai zaudējumus. Un kas vēl ir svarīgi, PZA nav saistīts ar jūsu konta stāvokli. Peļņas vai zaudējuma aprēķinā tiek reģistrētas visas darbības pēc to iegrāmatošanas datuma. Izrakstīja rēķinu, parādās uzreiz ieņēmumos.
neatkarīgi, vai to klients samaksās pēc 30 dienām, 60 dienām, 90 dienām, vai vispār nesamaksās. Viņš tev ieņēmumos ir iekšā uzreiz automātiski. Nu, tur ir variants, protams, tas avans, tad ir savādāk, bet nu, tas galvenais princips ir tāds. PZJ neinteresē, kas notiek jūs kontā, viņus interesē, ar kādiem datumiem iegrāmatot izejošo ienākošo rēķinu. Naudas plūsma savukārt bišķi savādāk, krietni savādāk. Tā rāda finanšu ilgtspēju, esošo un plānoto, prognozējamo. Vai mums pietiek nauda, vai mums pietiks nauda? Ja nepietiks, tad kad mums nepietiks un cik daudz nepietiks? Uz šiem jautājumiem PZJ mums faktiski nevar atbildēt, bet naudas plūsma var. Naudas plūsma ļauj mums plānot realistiski mūsu uzņēmuma darbību, mūsu piegādes ķēdi un mūsu procesus uzņēmumā. Kad mēs ko nopērkam, kad mēs par to samaksājam, kad mēs to saņemam, kad mēs pārdodam klientam, kad mēs par to saņemam naudu, visas šīs ārkārtīgi svarīgās lietas. Un plus uz naudas plūsmas bāzes tiek taisīta jebkura projekta finanšu analīze. Tiek rēķināta finanšu atdeve, kapitāla atdeve, salīdzināts alternatīvas dažādas. Tas viss notiek uz, balstoties uz naudas plūsmu. Jebkurai naudas plūsmai, nu tipiski, un tas ir normāli, teiksim, pasaules prakse, ir trīs galvenās iedaļas. Pamatdarbības naudas plūsma, tas ir mūsu biznesis, darbības ieņēmumi, darbības izmaksas. Tā ir pati galvenā, kas arī mūs interesē kā uzņēmējs un arī investors interesē, kas vienkārši parāda, vai uzņēmums ar savu darbību spēj sev nodrošināt izdzīvošanu vai nē. Un ja nespēj, vai ir kaut kas jāmaina, lai spētu, tad ir pārējās divas iedaļas. Ir ieguldīšanas naudas plūsma, kur galvenokārt parādās pamatlīdzekļu pirkšana, pārdošana. Pieņemsim tas, ko PZJ rāda kā pamatlīdzekļu nolietojumu. Naudas plūsma parādīs kā konkrētas iekārtas nopirkumu, nopirkšanu konkrētā gadā vai mēnesī. Mikrofonā, jā, es arī. Man patīk žestikulēt, ja man neaizrāda, tad tā ir. Un finansēšanas naudas plūsma, kurā parādās ārējais finansējums. Tātad ieguldījumi vai aizdevumi un to atmaksa. Tātad, ja mums samenskās darījus naudas plūsmu nespēja nodrošināt uzņēmumu izdzīvošanu, vai ja mēs gribam, lai uzņēmums attīstās un tāpēc ieguldam, tad mums finansēšanas naudas plūsmā parādīsies visi ienākošie kredīti, ienākošie investori ieguldījumi un viss, ko mēs viņiem maksājam atpakaļ. Mazliņš piemēriņš, lai noilustrētu, ar ko atšķirās PZJ no naudas plūsmas. Šis ir PZJ ļoti vienkāršots vienam darījumam. Ja teiksim, tas ir viens mēnesis, kura laikā notiek viens darījums. Ideja kāda, mēs nopērkam par 6000 iekārtu, kaut kādu, jebkādu, hipotētisku. Un pārdodam par 10000. Nopelnam 4000. Tas ir, teiksim, PZJ. Nu, jā, uzņēmumu ienāku nodokli nemaksājam, jo šajā gadījumā tas pieņemts, kad ir mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs, bet no nākošā gada neviens nemaksās nodokļus par peļņu, maksās tikai par dividendēm. Ja? Tā kā arī tāds variants ir iespējams. Principā šī tā ļoti vienkāršota analīze, ko mēs uz galvā, katrs, kurš ir, teiksim, vismaz trīs klases beidzis, zinās, ja, kad nopērts pa 6000, pārdev pa 10000, 4000 nopelnīsi, daram. Ja to pārvadot uz naudas plūsmu, mums parādās jauna dimensija, laiks. Tad naudas plūsmai vienmēr ir divas asis. Vertikālā ir naudas vērtība, horizontālā ir laiks. Parasti ir mēneši vai gadi. Kuros, teiksim, šī naudas plūsma konkrētajā periodā parādās. Un, lai uztaisītu naudas plūsmu, mums vairs nepietiek ar šiem diviem skaitļiem, 6000 un 10000. Mums ir jāzina, kāda mums ir apmaksas un piegādes noteikumi. Un, ja mums ir noteikumi, ir piemēram, ka mums ir piegādātājiem iekārtas ražotājiem jāmaksā avansā, un, kad viņš ir saņēmis mūsu 100% avansu, viņš mēnesi ražo un sūta mums šo iekārtu, Un tad mēs viņu pārdodam klientam, un mūsu klients mums maksā 20 dienu laikā pēc pārdošanas. Tad šī darījuma naudas plūsma izskatās šādi. Bilde jau paliek uzreiz gan sarežģītāka, bet vienlaicīgi daudz uzskatāmāka, daudz izsmeļošāka informācija mums sniedz. Un šeit mēs redzam, ka pirmajā mēnesī, lai vispār šis darījums palaistu, mums ir vajadzīgi 6000, lai nopirktu iekārtu. Tad mēs gaidām mēnesi šo iekārtu, kamēr viņi mums atnāks. Nekāda ieņēmuma mums joprojām nav. Izmaksas arī gan nav. Nu, pieņemot, ka te mēs ignorējam visas pārējās, tur, kas notiek fonā, izmaksas darba algas un tādas. Ja? Tikai par konkrēto darījumu.
Un vēl tikai trešajā mēnesī mēs saņemsim šos 10 000 no piegāda, no mūsu klienta. Un beigās mēs tiem 4 000 tiksim klātiem. Tā viss ir pareizi, tu pēc zējā pareizi sarēķinājies. Bet naudas plūsma mums ļauj, zinot tagad šos apmaksas noteikumus, ļauj sarēķināt, cik un kad mums ir vajadzīga nauda, lai mēs vispār varam palaist šo darījumu. Un ar šo jau var plānot savu darbību. Ar šo jau var domāt tā, ok, es varu aizņemties 10 000, bet man nedod uz 3 mēnešiem, man dod tikai uz 2. Labi. Tad es eju runāt ar piegādātāju, varbūt viņš piekritīs, teiksim, kad es viņam maksāju tikai pusi avansā, otru pusi pēc piegādes. Un tad es eju pie klienta un runāju, ka varbūt viņš piekritīs tomēr nevis 20 dienu laikā maksāt, bet 10 dienu laikā, piemēram. Ja? Un mēģinu kaut kā optimizēt šo naudas plūsmu. PZA mums vienkārši nedod vajadzīgo informāciju, lai to darītu. Mēs nevaram reālistiski plānot savu darbību. Un te ir tas, ko es gribu pateikt, kad plānojot naudas plūsmu, jūs plānojat savu biznesu. Tie nav abstrakti skaitļi Excel šūniņās. Tā nav nekāda, teiksim, dzējošana Excel šūniņās. Protams, ka Excel pacieš jebko, ja tur var rakstīt kādus skaitļus. Bet ja jūs to darāt īpaši priekš sevis, un jums nav jēgas pašiem sevi mānīt, jums nav jēgas, teiksim, kad dažkārt gadās tur bankā sniedzot kredītu, teiksim, pieteikumu, kad cilvēki mīl uzfrišināt, teiksim, tos finanšu rādītājus. Bet ja jūs darāt to priekš sevis, tad pa lielam tas, ko jūs darāt, jūs plānojat savu biznesu. Naudas plūsmi jums piespiež domāt par to, kas notiek jūsu biznesā, kad notiek un cik tas izmaksā. Pāriesim pie projekta finanšu analīzes. Kas ir projekts? Faktiski jebkas, jebkura puslīdz nozīmīga darbība biznesā, kurai ir konkrēts mērķis, konkrēts izmaksas un ieguvumi un konkrēts termiņš. Tātad kaut kas tāds, teiksim, pietiekoši skaidri definēts, ka mēs zinām, ko mēs gribam sasniegt, cik mums tas maksās un cik mēs gribam nopelnīt un cik ilgā laikā. Tas ir projekts tādā, teiksim, finanšu analīzes izpratnē. Galvenie mērķi. Noteikt atdevis rādītājus. Kas ir atdevis rādītājs? Tas ir cipars, kurš mums parāda, vai mums ir vērts šo projektu īstenot vai nē. Vai viņš ir pēļņu nesošs vai nē. Un to dara no 2 skatu punktiem. Viens ir investīcija atdeve, kas ir faktiski pirmais un pats galvenais jautājums, vai ar tiem ieņēmumiem, ko mēs nopelnīsim no šī projekta, pietiks, lai nosaktu gan visas darbības izmaksas, gan lai ilgtermiņā nosakt arī mūsu investīcijas izmaksas, to, ko mēs ieguldījām, lai uzsākt šo projektu. Ja atbildi ir jā, ja pārskatāmā, teiksim, mūsu kaut kādā loģiskā gadu skaitā tas piepildās, tad ir jāiegi īstenot projektu. Ja nepiepildās, tad tālāk no jāgas arī neko rēķināt. Nākošais solis ir pašu kapitāla atdeve. Lai šo aprēķinātu, mums ir jāzina, kā mēs finansēsim projektu. Bet šis jautājums ir ārkārtīgi svarīgs mums kā, gan kā mums kā investoriem, gan, teiksim, ārējiem investoriem, kas iegulda naudu. Jo tas parāda nevis to, kāda atdeve ir visam projektam kopumā, bet cik mēs nopelnīsim tieši uz to daļu, ko mēs paši ieguldam šajā projektā. Kāda būs mūsu ieguldotās naudas atdeve. Un tas, par ko mēs te runājam, pārliecināts par finanšu ilgtspēju. Ja vienkārši izsakoties, saplanot naudas plūsmu tā, lai kaut kādā brīdī nebeigtos naudu. Pamatprincipi. Tad mēs plānojam vienmēr, mēs runājam tātad dzīves cikla analīze tā ir. Mēs nekad neanalizējam projektus, nu, teiksim tā, uz vienu gadu. Faktiski mēs viņus analizējam vienmēr uz dzīves ciklu, kurš ir piesiets, vismaz aptuveni, šo projektu izmantoto pamatlīdzekļu kalpošanas ilgumam. Ja tas nekustamies īpašums, mēs taisām ilgāku analīzi, 10-20 gadi, jā, 15-20 gadi droši vien, jā. Ja tās ir iekārtas 5-7-10 gadi, atkarībā, cik viņas ilgi kalpos. Kāpēc tas ir tā sasiet šīs divas lietas? Piemēram, mēs nopērkam iekārtu, kur mums kalpos 7 gadus, un pēc tam ir jānoraksta vai jāpārdod, vai jāmet ārā. Un ja mūsu analīze mums rāda, ka šo 7 gadu laikā šī iekārta neatpelnīsies, Un tad mums nav jēgas to darīt. Jā.
Mēs, ja mēs uztaisam analīzes periodu 5 gadi, bet iekārta mums kalpo 7, tad mēs negūstam pilnīgu priekšstatu par to, tad, kas tur īsti notiek. Arī, ja jūs aiziesiet uz banku, tad viņi parasti prasīs jums finanšu plānu tādam periodam, uz kādu jūs aizņematies. Un aizdod viņi savukārt arī, ņemot vērā, kam viņi aizdod. Teiksim, mēs zinām, hipotekārais kredīts ir uz 20-25 gadiem, jo tas dēļ, kā viņi aizdod, ir ļoti ilgtspēlējošs pamatlīdzeklis. Iekārtai, ja viņi kalpos 7 gadus, tad banka arī neaizdos uz 15 gadiem. Diskontētā naudas plūsma. Tad mēs runājam nevis vienkārši par naudas plūsmu, bet par diskontēto naudas plūsmu. Par diskontu liku mēs parunāsim, tur būs atsevišķi slaidiņš. Bet ideja ir tāda, ka naudas plūsmas, visa ieejošā, izejošā naudas plūsma, visas pozīcijas tiek saliktas tajos mēnešos vai gados, kad tās reāli mēs plānojam, ka notiks, un tad diskontētas uz mūsdienām, uz šodienas vērtību. Pārāk garam ciklam nav jēgas, dažkārt ir kārdinājums, nu jā, ja mēs, teiksim, ieguldam mājā, māja mums stāvēs 50 gadus, un taisam uz 50 gadiem naudas plūsmu. Tam nav jēgas vienkārši, jo tik tālu nākotni neviens nevar noprognozēt. Reti, kurš vispār nodzīvos tik ilgi, ja? Investoriem un biznesa ideja autoriem runājot. Plus diskontēšana nodrošina to, ka ar katru gadu naudas vērtība samazinās. Ja diskonta likme ir 15%, tad 1 miljons pēc 20 gadiem, pieņemsim, ieņēmumi, mūsdienu naudām ir vērti tikai 61 tūkstoti. Jo tālāk nākotnē mēs skatāmies uz cipariem, ja viņi mazāku iespēju atstāja uz naudas šā brīža vērtību. Par diskontu likmi es redzu tādu sarauktāku pierasti. Cilvēki vairs nejūtas komfortabli pārāk. Mums vēl būs slaids par diskontu likmi, tur varbūs iespēja kaut ko pajautāt, ja nesaprot. Iekļauj, mēs runājam par naudas plūsmu, tad iekļauj visas galvenās izmaksu ieņēmuma pozīcijas. Uztvērts ir galvenās, šeit nav vajadzības uzskaitīt katru teiksim, saspraudi un kaut ko tam līdzīgi. Ja, nu, saprāt robežās teiksim, tādas summas, kuras ir, par kurām ir vērts uztraukties. Tā vai tā naudas plūsma pašiem ir pārskatām un saprotam. Ja nevis, ka tur ir 100 izmaksu pozīcijas, tur katru par 5 eiro. Neiekļauj pamatlīdzekļu nolietojumu, atceramies to. Ja. Tā ir viena no fundamentālākajām atšķirībām starp PZA un naudas plūsmu. Un kāpēc? Kā jau es minēju, nolietojums nav, neatstāja nekāda iespēja uz jūsu konta atlikuma stāvokli. Un mēs analizējam vienmēr vismaz divas alternatīvas. Bez projekta, jeb esošā situācija, un ar projektu. Tad mums vienmēr ir izvēle. Vienmēr vismaz šīs divas izvēles. Ja? Kaut ko darīt vai kaut ko nedarīt. Un ja mēs gribam kaut ko darīt, tad mēs salīdzinām šo alternatīvu, jeb projektu, kaut ko darīt ar situāciju pašlaik, jeb neko nedarīt, jeb bez projekta. Un bieži vien pat ir vairākas arī ar projektu alternatīvas. Piemēram, mēs gribam taisīt ražošanas uzņēmumu, bet mums ir varianti pašiem būvēt angāru vai nomāt angāru. Un pašiem nopirkt tikai iekārtas un ielikt iekšā. Ja? Tas ir divas normālas alternatīvas, kuras ir vērts finansiāli salīdzināt. Ja? Tad mēs varam skatīties, cik izmaksā angāru uzbūvēšana, cik mums būtu tāds pats angārs maksā, tomas maksā. Un mēs varam izsvērt šo lēmumu. Ja? Normālas divas alternatīvas kaut kā darīšanai, kuras salīdzina gan savā starpā, gan pret stāvokli, ka neko nedarīt. Jo ir jau tā, teiksim, nu kā, ja mēs esam sliktu projektu izdomājuši, sliktu ideju, kas rada mums zaudējumus, tad lētāk un izdevīgāk ir neko nedarīt. Vienkārši neīstenot šo pasākumu. Un tā ir ļoti bieži. Ja? Mums kaut kā tā liekas, ka ja mēs piesviežamies rēķināt kaut ko finanses, kaut kādu finanšu plānu, mums 100 punkti jāiziet uz labu rezultātu. Nu, kaut kā tā gribās tā iekšē, tas ir tā ir psiholoģiski, arī kā šīs idejas autoram, gribās pierādīt pašam sev, pirmkārt jau, ka man bija taisnība, ar skaitļiem to pierādīt. Bet problēma ir tāda, ka lielākā daļa biznesa ideju nav dzīvotspējīgas. Pat tādas, kuras ir aizgājušas līdz finansējuma saņemšanai, un kurām ir noticējuši gan vasāla komanda, īpašnieku, gan investori, gan bankas, pat tāda bankrotē biezās lānī. Ja mēs nerunājot, teiksim, par tādām idejām, kas rodās tikai mūsu galvā, un ko mēs tagad uzliekam uz Excel, lai pārbaudītu, vai ir kaut kas vai nav. Un tā pieeja ir papildus izmaksu metode. Ko tas nozīmē?
Tas nozīmē, ka mūs interesē tikai tās izmaiņas izmaksās un ieņēmumos, kuras rada projekta īstenošana. Piemēram, mums ir uzņēmums projekts, ko mēs gribam, jeb apsveram darīt vai nedarīt, ir tā paplašināšana, ražošanas paplašināšana. Un tad mēs skatāmies uz izmaksām mūsu uzņēmumā. Pieņemsim, mums ir izmaksas teritorijas apgaismošana, iecienītā, kur mēs paskatāmies pa lielam, vai mēs piebūvēsim šos papildus 50 kvadrātmetrus vai nepiebūvēsim, no tā nekas šajā izmaksas pozīcijā nemainīsies. Līdz ar to mēs šo izmaksas pozīciju analīzē vispār ignorējam. Mēs uz viņu neskatāmies. Jo lēmums, lai kāds tas arī būs, darīt, nedarīt, nekāda neietekmē šīs izmaksas. Tas ir tas, par ko runā šis papildus izmaksu metodē. Tātad tikai tās izmaksas, kuras rodās, tieši rodās projekta īstenošanas rezultātā. Tas pats ir ieņēmumiem. Tas arī ļoti atvieglo analīzi. Jo pirmais solis, ja mēs runājam par pilnīgi jaunu biznesa sākšanu, ir skaidrs, ka pašlaik izmaksu nav un nav arī ieņēmumu. Tātad ir nulles stāvoklis viegli salīdzināt. Viss, kas nāk papildus jaunās izmaksas un papildus jaunie ieņēmumi, tās arī ir projekta papildus izmaksas vai ieņēmumi. Daudz sarežģītāk paliek, ja mums ir esošs uzņēmums, par kuru mēs spiežam kaut ko ar to darīt. Un tad pirmais solis ir paņemt esošo izmaksu sarakstu un pastīties, nu tā, objektīvi. Tā, šīs izmaksas kaut kā ietekmēs vai neietekmēs projekts. Tās, kuras neietekmē, mēs aizmirstam. Izmetam ārā un no milzīgi garā esošu uzņēmumu izmaksu pozīciju klāsta mums paliek kaut kādas varbūt 5 vai 10 pozīcijas, ja, kuras mēs tālāk jau analizējam, kā mums šis projekts tās ietekmēs. Tas vienkārši zināšanai formuliņa diskontēšanas, kur, kā mēs redzam, ir FV, ir future value, jeb naudas nākotnes vērtība, tajā gadā periodā, kad viņas parādās, šī nauda izdalīta ar tas esmu diskonta faktoru, ko ietekmē diskonta likme, un T gads, kuru mēs apskatām. Ja? Un te ir matemātiski tie, kas varbūt, teiksim, bišķi vairāk cipar galvas, jau redz, ka no šī jau izriet, ka jo lielāks ir T cipars, jo tālāk nākotnē mēs skatāmies, jo pašreizē vērtība būs mazāka. Bet, principā, šo visu aprēķinu ļoti jauki veids Excelis ar iebūvētām formulām, tas vienkārši tā redzesloka paplašanošanai. Diskonta likme atgriezīsimies mazliet sīkāk. Tad ideja ir ļoti vienkārša. Nauda nākotnē ir mazāk vērta nekā nauda šodien. Mēs to visi intuitīvi kaut kā jūtam un saprotam, bet mēs to parasti saistam ar inflāciju. Tā kā nu viss paliek dārgāks, tāpēc nauda šodien ir vērtīgāka nekā būs pēc gada vai pēc 10 gadiem. Bet tas īsti nav tas iemesls. Diskonta likme runā par to, kad nauda šodien ir vērtīgāka nekā kaut kad vēlāk, jo naudu mēs varam kaut kur ieguldīt un nopelnīt ar to naudu kaut ko. Tātad pat, ja inflācija ir nulle, vienalga nauda vērtību savu zaudē ar laiku, ja mēs to vienkārši turam zem matrača un neko ar to nedarām, jo mēs zaudējam potenciālo peļņu no ieguldījumiem, kurus mēs neveicam. Un tad tas arī ir pateikts. Ja? Tātad diskonta likmes būtība negūtie ieņēmumi vai negūtā peļņa vai atdeve no kaut kādiem alternatīviem ieguldījumiem, kurus mēs varējām veikt, bet neveicām. Jo visu naudu, kas mums bija, mēs ieguldījām konkrētajā projektā. Un vairs nevarīm ieguldīt nekur citur. Un šeit mēs nonākam pie alternatīvu analīzes, pie lēmumu pieņemšanas. Kad tā graficiņā, kur bija tā pumpa pastāvīgās vienības izmaksās, ja, kuras teica, ka šis ir tas brīdis, kur ir svarīgi pieņemt lēmumu, kaut ko darīt vai nedarīt, ieguldīt papildus vai nē. Un te ir alternatīva analīze, kur ir visdažādīgi aspekti, ne tikai finanšu. Ja. Īstenībā finanšu aspekts nāk pat pašās beigās. Pats primārais jautājums ir ekonomiskais, jeb vai ir pieprasījums. Vai tas ir nepieciešams? Vai mēs varēsim pārdot šīs papildus 10, 20, 30 vienības, dar kurām mēs šos papildus ieguldījumus darām? Nu, piemēram, atgriežoties pie tā piemēra par talsu jauniešiem, ja mūsu projekts ir vērsts uz viņiem, tad mēs gribam droši vien zināt, kas notiek ar demogrāfiju talsu pilsētā, kādas mums ir tendences, vai jaunieši paliek vairāk vai mazāk. No tā, teiksim, tad iziet kaut kādas mūsu plāni.
Un ja mēs redzam, ka no tās pieprasījums vai nu nav tagad, vai prognozējumi kritīsies, nu tad iespējams, kad šī ideja ir jāizmirst un jādomā kāda cita. Jā, kaut ko pamainīt tā idejā, teiksim. Mazliet viņu pārtaisīt, lai viņi interesētu ne tikai jauniešus no 18 līdz 25 gadiem, bet, teiksim, no 18 līdz 35 gadiem. Jā. Nu, jā. Geogrāfiski. Ok, nevis Talsos, bet pieņemsim visā Kurzemē vai visā Latvijā vai pasaulē. Jā. Nu, teiksim, ir šie varianti kā paplašināt. Jā. Bet lai pieņems to lēmumu, ir jāsaprot ar to konkrēto nišas tirgu, kas ar to notiks. Jā. Un ja mēs redzam, ka tur nu, nebūs tas pieprasījums, vai ka viņš prognozētas iez lejā, tad kaut kas ir jāmaina, kaut kas jādomā. Jā. Tas ir marketings. Jā. Nu, tā jau ir tā lieta, kad pirmais, kas jāizdara, ir jāpieņem lēmums, tātad vai šī ideja ir laba vai nav. Ja tā nav pietiekama laba, ja es redzu, ka man ir Talsiem nepatīks, man arī Bauskā jātirgo. Ok, bet tad es saprotu, ka tam lēmumam ir savas sekas. Man nodās papildus marketinga izdevumi, man nodās varbūt papildus piegādes izmaksas, ja man klienti Bauskā un es pats es Talsos. Ir virkne kaut kādus izmaiņu izmaksās parasti. Jā. Nu, protams, ne, nu, ir biznesi, kas ir tieši vērti, uz gala patārātāji, protams, ir tādi, kas ir biznes to biznes, ja? Bet kas arī parasti, vismaz netieši, ir atkarīgi no tā, kas vispār notiek valstī. Ja? Un, protams, kad demogrāfija ietekmē nu, gandrīz visus biznesus, iedzīvotāju skaita pieaugums vai samazināšanās ietekmē. Ja? Bet labi, pieņemot, teiksim, ka mēs esam konstatējuši, kad pieprasījums ir un būs, vēl ir virkne faktoriem. Tehniskie, juridiskie, visādi sociālie, vides, politiskie, varbūt kaut kādiem lielākiem projektiem arī. Un tikai pašās beigās mums ir finanšu analīze, kur, teiksim, tās alternatīvas, kuras ir izdzīvojušas visus iepriekšējos tos analīzes no visiem pāriem aspektiem, tiek analizētas finansiāli. Kāpēc? Jo finansiāli analizēt ir iespējams jebkuru pat visabsurdāko variantu un ideju. Excels pacieš pilnīgi visu, viņš labprāt rēķinās atdevi jebkuram pilnīgi, nezinu, lifts uz Marsu jā, un jebkuram projektam. Līdz ar to labāk darīt beigās, kad ir saprasts, ka pēc visiem pārējiem faktoriem šī ideja ir ok, ir vērts to tālāk analizēt. Alternatīvās izmaksas, tas ir, par ko diskonta likme runā. Un ko bieži vien pieņemot lēmumus aizmirst. Ja mums ir ierobežot resursi, pieņemsim, mums ir 10 000 eiro, un tad mums ir izvēle ieguldīt to projektā A vai projektā B, un mēs nevaram abos ieguldīt. Mums ir tikai 10 000, un abu projektu īstenošana prasa šos 10 000. Ja? Tad mums, lai pieņemt lēmumu, ir ne tikai jāzina, cik mēs pieņemam lēmumu ieguldīt projektā A, mums jāzina ne tikai, cik mēs nopelnīsim projektā A, bet cik mēs zaudēsim neieguldot projektā B. Šīs ir tās alternatīvas izmaksas, ja, pa kurām parasti aizmirst, jo tās nekur grāmatvedībā neuzskaita. Teiksim, papildus izmaksas un peļņu reālo uzskaita grāmatvedību, un to mēs garām nepalaidīsim. Bet negūto peļņu neviens nekur neuzskaita. Bet vadītājam, finanšu, teiksim, analītiķim ir jāpatur prātā, ka katram lēmumam, kur tiek izlietot ierobežot resursi, ir kaut kādas finanšu sekas,
kas bieži, teiksim, biznesā izpaužās kā, kā zaudēta peļņa no kaut kā, ko mēs izlēmām nedarīt. Turpinot pa alternatīvu izvēli, šito es bišķi pieminēju, runājot par papildus izmaksām, ir novēršamās un nenovēršamās izmaksas. Novēršamās, angliski viņas sauc, teiksim, vai no avoidable vai, vai vēl, teiksim, uzskatāmāk relevant, ja teiksim, tādas izmaksas, kuras ietekmē mūsu lēmumu. Tās ir izmaksas, kuras mūsu lēmums tieši ietekmēs. Ja mēs darīsim to, šīs izmaksas parādīsies. Nedarīsim, neparādīsies. Tātad, ja mēs plānojam īstenot šo projektu, mums būs izmaksas 100 tūkstoši. Ja neīstenosim, nebūs izmaksas 100 tūkstoši. Un tad ir nenovēršamās izmaksas, kuras neatkarīgi kādu lēmumu mēs pieņemsim, vienalga būs. Tas, ko es runāju par to teritorijas apgaismojumu, izmaksas ir, bet mūsu lēmums tās nekādīgi neietekmē. Tātad šīs izmaksas mūs neinteresē vienkārši. Mēs identificējam, kuras tās ir, un izmetam ārā no mūsu analīzes tālākās. Un viens īpašs šo nenovēršamo izmaksu paveids, un ļoti izplatīts paveids, ir pagātnes izmaksas, jeb neatgrieziniskās. Angliski viņi sauc kā sunk costs. Tās ir izmaksas, pagātnes izmaksas, kuras var būt dažādas, teiksim, lielas, mazas, bet kuras nekādi šodienas vai nākotnes lēmumu nespēja ietekmēt. Tās ir pagātnē. Tās izmaksas ir ieguldītas, iztērētas un viss. Un, lai ko mēs darītu uz priekšu, tā nauda būs iztērēta. Un šis bieži vien, šis vispār ir, teiksim, no tāda finanšu analīzes viedokļa, viens no izplatītākajiem menedžmenta tādām kļūdām, ka pieņemot lēmumus par nākotni, mēs izējam no tā, ko mēs esam darījuši šai sakarā pagātnē. Nu, piemēram, tas ir psiholoģiski, ja, kad nu, kā mēs esam ieguldījuši jau šajā projektā tik daudz tur naudu, laiku, tur cilvēks paņēmuši darbā, kā mēs tagad apturēsim? Kā mēs tagad teiksim, pateiksim, ka tas viss, ka tā bija kļūda, ka to nevajadzēja darīt? Ja. Tur cilvēki ir karjeru uztaisījuši varbūt uz to projektu. Ja. Neviens negrib kā muļķis izskatīties, neviens negrib atzīties, ka kaut kāds pagātnes lēmums bija nepareizs. Un bieži vien ir tā, ka pieņem neizdevīgus, sliktus lēmumus tikai tāpēc, kad ir šis faktors par pagātnes izmaksām. Ja. Ka mēs esam tik daudz ieguldījuši, kad, nu... Kuras ir pagātnē? Jā. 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 Ar vienu izņēmumu. Viens izņēmums ir, ja mums, teiksim, ir kāds no projekta variantiem, kurš mums kaut kādā veidā ļauj atgūt vismaz daļēju šis pagātnes izmaksas. Piemēram, mums ir nopirkta iekārta, bet, ja mēs īstenosim projektu A, kurš iekārta nebūs vajadzīga, mums būs iespēja šo iekārtu, pieņemsim, nu, pārdot vai iznomāt kādam citam, ja? Bet tikai pateicoties šim projektam. Tad reāli, teiksim, šīs izmaksas paliks jau svarīgas šī lēmuma pieņemšanā un ietekmēs tā lēmuma pieņemšanu. Bet ja tā izmaksa, nu, man būs piemēriņš, jā, par šo pašu tēmu. Klients mums vēlas pasūlīt jaunu produktu, produktu B. Produktu B ražošanā būtu jāizmanto iekārta X, kuru jūs nopirkāt pirms 3 gadiem par 50 tūkstošiem eiro. Bet iekārta X jau ir noslogot uz 100% ražojot produktu A, kaut kādu esošu produktu. Un vienīgais veids, kā izpildīt šo klientu pasūtījumu, ir samazināt produktu A ražošanu, kas jums radīs peļņas zaudējumus, negūtu peļņu, 2000 eiro. Un šī jaunā produktu ražošana jums radīs arī papildus izmaksas. Nu, papildus mainīgās izmaksas, 5000. Šajā piemērā ir redzami trīs izmaksu veidi. 2000 ir tās, atzumās, tās alternatīvas izmaksas. Ja? Jeb zaudāt negūtā peļņa. Šeit ir tas stāsts, ko es teicu, ka negūto peļņu neviena grāmatvedība parasti nepamana un nepiefiksē. Ja mēs ražojam produktu A, mēs nopelnām šos 2000, mēs to piefiksējam. Ja mēs daļu produktu A neražojam, bet tā vietā ražojam produktu B, tādā veidā šos 2000 zaudējot, viņi kaut kur pazūda.
Ja? Neviens to nepiefiksē grāmatvedībā, kad varējām nopelnīt, nenopelnījām. Bet lēmumu pieņemšanā, to ir svarīgi paturēt prātā. 5000 ir papildus izmaksas. Tās ir izmaksas, kas tieši rodas no mūsu pieņemtā lēmuma ražot produktu B. Tātad, ja mums klients saka, es to piedāvāju maksāt 6000 par šo produktu B ražošanu, tad mēs paskatāmies un sakam, ka mums ar 6000 pa maz ir. Jo mēs nosauksim 5000 mūsu papildus izmaksas, bet mēs joprojām būsim zaudētāji, jo mēs nenosauksim tos zaudētos 2000, kurus nenopelnīsim, kurus mēs būtu nopelnījuši ražot produktā. Un tad ir trešais izmaksu veids, pagātnes izmaksas 50000, kuras šajā piemērā ir ieliktas tikai nu, galvas jaukšanai, un lai nodemonstrētu to, ka viņas nekādi neietekmēs šo lēmumu. Nu, ražot produktu A vai B, 50000 ir izstarēta pirms 3 gadiem, vai tā iekārt maksāja 50000 vai 30000, vai mēs viņu pavēlti dabūjām, nespēlēja nekādu lomu absolūti lēmumu pieņemšanā, kuru produktu ražot. Tipiskas pagātnes izmaksas. Bet šie 50000 iespējams, ka lēmumu pieņēmēja prātā kaut kur visu laiku sēž, ka tā nauda ir jāatpelna, ka tā iekārtē ir jāstrādā, ka tur nu, kaut kas visu laiku kaut kā ietekmē lēmumu. Kaut gan tīri no matemātiskā viedokļa nekādīgi neietekmē šo lēmumu. Finanšu analīzes struktūra jeb soļi. Kā veic finanšu analīzi? Tad pirmais, kas mums jānoskaidro ir investīcija izmaksas. Cik projekts maksās? Par to jūs runāju. Ēkas, iekārtas, jeb kas cits. Darbinieki pieņemšu darbā, jeb kas, lai uzrautu biznesu no nulles. Otrais ir darbības izmaksas un ieņēmumu. Visam dzīves ciklam. Cik ilgi mums kalpos tas projekta pamatlīdzekļi. Kad šie divi pozīcijas zināmas, mēs aprēķinām investīciju atdevi. Tas, ko es teicu, vai darbības ieņēmumi pietiekoši lieli, lai nosaktu darbības izmaksas un investīcijas izmaksas. Ja atbildi ir jā, nosedz, mēs domājam tālāk, kā mums šo projektu finansēt. Un tad mēs ceturtais punkts finansējam avoti. Un tad mēs sākam domāt, cik mums pašiem ir nauda, cik mēs varam aizņemties no draugiem un ģimenes locekļiem, cik mēs varam, cik mums vajag, ja vajag no investoriem, no riska investoriem, nu, cik aizņemties bankā jaunu uzņēmumam, bankā īsti nav ko meklēt, kā jau šodien vairāki runātāji teica, faktiski nu, ar jauniem uzņēmumiem bankas nerunā, parasti vajag nu, no minimums gada, bet vēlams jau 2 gadu pierādīt pozitīvu naudas plūsmu, lai banka ar jums runātu. Tā kā īstenībā šī pasākuma nosaukums pat mazliet nav. Te ir runa par kaut kā bija alternatīvie vai kaut kas tāds ja, finansējuma avoti. Jaunam uzņēmumam šī ir vienīgie finansējuma avoti, par ko mēs runājam. Ja. Tātad, teiksim, riska investīcijas, tur altums būs vēl. Ja. Tas, ko mēs parasti uzskatām par tipisko to kredītu, viņš faktiski neeksistē kā opcija jaunam uzņēmumam. Un kad mums ir zinām finansējuma avoti, cik mēs aizņemsimies vai cik mēs saņemsim kā ieguldījumu, uz kādiem procentiem, uz kādiem noteikumiem, mēs varam sarēķināt finanšu ilgtspēju. Pirmkārt, vai ar šiem finanšu avotiem pietiek pārskatāmā nākotnē nosaikt visas mūsu izmaksas, līdz brīdim, kamēr biznesa sāk sevi atpelnīt. Un mēs varam aprēķināt katru konkrētā investora kapitāla atdevi. Tas, ko es teicu, ir nevis cik projekts kopumā nopelnīs, bet cik es personīgi kā investors nopelnīšu no šī projekta. Investīcija atdevi rēķina, kā jau minēts, investīcija izmaksas, darbības izmaksas un ieņēmumi. Pie ieņēmumiem liek ne tikai darbības ieņēmumus, bet arī tādu interesantu pozīciju kā pamatlīdzekļu atlikusī vērtība. Un ar to netiek saprasts atlikusī vērtība grāmatvedības izpratnē, tādā bilanses atlikušās vērtības izpratnē, bet gan tādā izpratnē, kā nu jā, parasti mēs pēc vien, tādā izpratnē, kad piemēram, ja mums ir projekts, kas parādz uzbūvēt ražotni un nopirkt iekārtas, ražotnes kalpošanas laiks ir 20 gadi, iekārtā ir 7 gadi, un mēs taisam analīzi, pieņemsim uz 10 gadiem. Nu, piemēram, ja mēs uz 10 gadiem gribam ņemt kredītu, ja mēs taisam tādam periodam. Tad mēs labi redzam, ka šī ēka turpinās strādāt un nest ieņēmumus arī pēc šī 10. Gada, pēc analīzes beigām. Un šī atlikusī vērtība
ir domāts tam, lai ņemtu vērā šos nākotnes ieņēmumus, kas paliek tikai ārpus mūsu analīzes perioda. Ko aprēķina, kā tad šo nākotnes ieņēmumu neto vērtību arī diskontējot. Un ieliek analīzes periodu pēdējā gadā, tātad kā nākotnes ieņēmumi. Tas ir tāds, šo parasti aizmirst, jā. Šo parasti aizmirst, jo tas ir kaut kad nākotnē, un tā kā liekas jocīgi, kā es pie ieņēmumiem likšu kaut kādas nākotnes tur ieņēmumu summu. Bet nu, labā praksa tāda tiešām ir, kad izvērtē, piemēram, arī novērtējot uzņēmumus pie pirkšanas pārdošanas darījumiem, uztājas naudas plūsmu precīzi, teiksim, uz 5 gadiem vai uz 7, un tad ir pēdējā rindiņā ieliek nākotnes ieņēmumu vērtība. Teiksim, tāda īpaši, ja mēs runājam par nekustamo īpašumu biznesu, par rūpniecības teritorijām kaut kādām, ja, kur mēs prognozējot, ka viņi varbūt vēl 50 gadus mums naudu pelnīs. Ja. Bet mēs uztaisām naudas plūsmu uz 50 gadiem, mēs uztaisām uz 5 gadiem. Ja. Vienkārši tāpēc, ka tik tālu nākotnē nav jēgas prognozēt, neviens nevar zināt, kas notiks. Un te neviens neko neredz, ja, bet tad, kad jūs saņemsiet to prezentāciju, tad varēs paskatīties, kā izskatās tipiska, nu, teiksim, tās tipiskās pozīcijas. Ja. Tur nav tik svarīgi, varbūt, tie konkrētie skaitļi, bet tās pozīcijas, kas ietilpst investīcija atdevis aprēķinā. Un apakšā, teiksim, Excels arī mums arī aprēķina pareizo formulu ierakstot naudas plūsmas neto pašreizējo vērtību, tātad visu nākotnes ieņēmumu šodienas vērtību un arī aprēķina atdevi procentos. Ja. Tie 20% atdevi, tas nozīmē, tā ir atdevi gadā. Tā tas jāsaprot. Tātad īstenojot šo projektu uz 10 gadiem, mūsu aprēķina rāda, kad mūsu šis projekts nesīs 20% gadā atdevi. Ja. Jā, protams, bet viņš nav beztalks tajā brīdī, kad jūs aprēķinu veicat. Tas, ka pie konkrētiem apstākļiem, pie konkrētiem pieņēmumiem par klientu skaitu, par pārdošanas cenu, par jūsu izmaksām, par darbinieku skaitu, pie konkrētiem pieņēmumiem tiek taisīta naudas plūsma. Un jūs vienmēr zināt, vai jums būtu jāzina šos galvenos pieņēmumus par tuvāku nākotni. Par šodienu un par tuvāku nākotni, lai jūs varat plānot savu biznesu. Tas, kad apstākļi mainīsies, tas ir garantēti. Ja? Un, teiksim, šī nav dogma. Šis ir lēmuma pieņemšanas rīksts uz šodienu. Ņemot vērā to, ko mēs zinām uz šodienu, pēc labākās sirdsapziņas, mums liekas, ka būs šitā. Pēc tam pamainīsies, mēs pamainīsim ar Excel. Excel ir viegli nomainīt. Tas nav granītā iekalts. Tas tur visu var... Nē, tas ir plāns. Tur ir tā lieta, kad, ja es šiem skaitļiem apakšā, pieņemsim ieņēmumu miljons gadā, ja parokot apakšā, es tā slēpjās pamatots klientu skaits pieņēmumu, pamatot vienības pārdošanas cena, kas veido kopā šo miljonu sareizinot, tad mēs saprotam, ka tas miljons nav izdzīsts no pirksta, bet viņš balstās uz kaut kādiem pieņēmumiem. Par mūsu plānoto tirgus apjomu, par pārdošanas cenu, Protams, un, teiksim, bankas arī vienmēr, piemēram, prasa, ja, scenāriju analīzi. Labais variants, sliktais variants, bet, ja mēs taisam priekš sevīm, es to domāju tā, ka jūs taisat priekš sevīm lēmumu pieņemšanai. Vai ir darīts vai nav, ir vērts darīt vai nē. Bet pirmais, ko jūs darat, jūs uztaisat visticamāko variantu. Kā jums liekas, nu kā būs? Un tad jūs varat sākt spēlēties un taisīt, tā saucamā, teiksim, risku analīzi, jutīguma analīzi, kas notiks, ja klientu skaits būs nevis 10 tūkstoši gadā, bet 7 tūkstoši gadā. Kas pamainīsies? Vai mans bizness būs dzīvotspējīgs vai nē? Ja? Un var pārbaudīt dažādas pieņēmumus. Var taisīt dažādu alternatīvu analīzi. Ja? Pieņemt, teiksim, cilvēkus tagad darbojot, pieņemt uz pusi mazāk un pēc gada vēl vairāk. Ja? Cik naudu aizņemties? No kā aizņemties? Telpas pašam būvēt vai nomāt? Ja? Visi šie lēmumi, kas rezultējās konkrētās izmaksās, konkrētā brīdī, ir šeit ieliekami. Un tas, ka viņi pēc tam varbūt neīstenojās un mainās, tas ir normāli.
Tas nav jāsaprot, ka mēs tagad uztaisījām uz 10 gadiem, un pēc tam tā kā esam pārsteigti, kad dzīvē pavisam savādāk. Protams, ka būs savādāk. Vienīgā garantija ir tāda, ka tas, ko jūs esat ieplānojuši, konkrētie skaitļi, viņi nepiepildīsies. Tas ir pilnīgi garantēts. Dzīvē būs pavisam savādāk. Bet mums nav citas izējas, kā plānot vispār savu kaut kādu nākotni biznesā. Ja? Un ja mēs aizņemamies naudu vai prasam naudu investoriem uz kaut kādiem gadiem uz priekšu, mēs esam spiesti plānot savu biznesu. Mēs nevaram aiziet finansistam pateikt, man vajag 100 tūkstoši, bet nu jāgas neko rēķināt, jo kas zin, kā būs. Ja? Nu nedos, vai ne? Nu, tāpēc ir. Nu, un šis arī ļoti labs vingrinājums pārbaudīt sevi, jo bieži, teiksim, saka, kad, a, kā es varu zināt, nu, cik man tas maksās? Kā tu drīksti nezināt? Nu, kā, ja tu plāno savu biznesu, un tā ir nopietna tava biznesa izmaksa pozīcija, no kuras izmēra varbūt atkarīgs vispār, vai viņš ir pelnītspējīgs vai nē, kā tu var nezināt to pozīcijas izmēru? Ja? Un tad es teiksim, tad tu esi, nu, pavirši plānojis. Un tie riski investori, kad viņš šiem visam iet cauri, viņi ļoti pievērš tam uzmanību. Jo teiksim, šie skaitļi, pat ne šie rezultāti, bet viņu to pamatojums, tie izejas datumu pieņēmumi, kas ir apakšā šiem skaitļiem, parāda, cik labi biznesa idejas autors ir pārdomājis šo ideju. Cik viņš ir tiešām ieguldījies, lai saprastu biznesu, tirgu, nepieciešamos resursus. Pat, ja, teiksim, runājot ar investoru šo naudas pūsmu, pēc tam pārtais, kustām šķērsām visu, ja? Jo ļoti iespējams, ka vienkārši idejas autors aiz nepieredzētības vai nezināšanas vai kļūdas pēc nav pieņas un kaut kādu labu variantu ievērojas vai izdomājas, ja? Ko viņam investors var priekšā pateikt. Ja? Un tad visu pārtais un viss pēc savādāk, bet ir jābūt kaut kādam pamatam, no kura var sākt plānot. Pašu kapitāla atdeve ir, nu, ar vienkārši uzskaitījums, kas ir tās ieejošās, iznākošās plūsmas, kuras ņem vērā. Galvenā atšķirība ir tāda, ka šeit mēs sākam skatīties arī uz kredīta pamatsumas un procentu atmaksu, kur mēs ignorējam pie investīciju atdevis, jo tie brīdī mēs pat nezinājām, kā mēs finansēsim šo projektu. Un šobrīd mēs jau zinām, kā finansēsim, un ja daļa no finansējuma ir kredīts, tad mums izmaksās ir jāsāk rēķināt iekšā pamatsumas un procentu atmaksu. Te ir piemēriņš kapitāla, atdevis naudas plūsmai. Visur šeit apakšā ir šie divi rādītāji, NPV un IRR. Tātad IRR ir atdevi, NPV ir atdevi procentos, un NPV ir neto pašreizējā vērtība, naudas izteiksmē, eiro. Kur no tiem ņemt vērā, salīdzinot idejas, alternatīvas, kur ir izdevīgāk, kur mazāk izdevīgāk? Ir jāvērtē abi divi, tāpēc viņas abas divas komplektā arī parasti liek zem naudas plūsmām. Jo IRR, ko mums parāda? Parāda procentuāli atdevi. Ir vai nav? Ir vērts vispār vai nav vērts? Bet neko mums nepasaka, cik te mēs naudas nopelnīsim. Nu, cik, jā? Savukārt to parāda NPV, vai mēs nopelnīsim 10 gadu laikā 10 tūkstošus, 100 tūkstošus vai 500 tūkstošus. IRR mums parāda tikai procentu, kas ir ļoti labs, lai salīdzinātu projekts savstarpēji. Pieņemsim, mēs zinām, ka mums ir projekts, abi maksā 10 tūkstoši, vienam būs atdeve 20%, otram 30%. Skaidrs, ka ņemam to, ka mēs 30%, ja? Tālāk neiedziļinoties. Bet, ja mums salīdzinām projektus ar ļoti dažādiem izmaksu apjomiem, tad jāstāst gan viens, gan otrs. Jo viņam mēdz dot pretrunīgus signālus. IRR saka, ka projekts A ir izdevīgāks, savukārt NPV saka, ka projekts B ir izdevīgāks. Un šeit ir piemēriņš. Piemēram, projekts A investīcijas 200 eiro, nu vai 200 tūkstoši un alga, ja? 200 naudas vienības, ieņēmumu 380, nopelnām 180. Pieņemot, ka tas notiek visas, teiksim, viena perioda ietvaros, pieņemsim, gada ietvaros, NPV, tad diskontēšana parādās tikai nākošais gados, NPV ir vienāds ar šo nopelnīto summu 180 eiro. IRR 90%, ja? Vai 180 dalīts ar 200. Projekts B, ieguldam 1000, nopelnām 1000, nevis nopelnām, bet saņemam 1400, nopelnījām 400 eiro. Ja? Atdevi 40%. Un te mēs redzam, ja, kad, ja mēs neredzam skaidrs, skatāmies tikai IRR, tad mēs sakam, projekts A ir izdevīgāks. Jo tur mēs nopelnījām 90%, no projekta B tikai 40%. Bet mēs jau gribam pelnīt nevis procentus, bet naudu. Ja? Un tāpēc mēs skatāmies uz NPV rādītāju, kurš mums saka, ka projektā B
mēs nopelnīsim, lai arī tikai 40% atdevē, bet 400 eiro naudā. Un pieņemot, ka man ir tie 1000 eiro, tad es labāk ieguldu projektā B, jo pasākuma beigās es būs pa 400 eiro bagātāks, nevis pa 180 eiro bagātāks. Protams, ja man ir 1000 eiro, man ir iespēja atkārtot projektā 5 reizes, tāpēc, ja, tad es atkārtošu projektā 5 reizes, lai nopelnītu uz katru reizi šos 90%, ja, un nopelnīšu stipro vairāk, nopelnīšu 900 eiro. Ja, bet šī vienkārši ļoti vienkāršot ilustrācija, kāpēc šie abi rādītāji parasti ir roku rokā. Ja. Visās analīzēs viņi parādās abi divi. Ilgtspēja, tāda oficiālā definīcija ir tāda, ka projekts ir finansiāli ilgtspējīgs, jo tā kumulatīvais naudas līdzekļu atlikums visos periodos ir lielāks par nulli pozitīvs. Jeb, ko tas nozīmē dabā, uzņēmuma kontā ir nauda. Ilgtspēja faktiski nozīmē to, ka jums nekad nebeidzās nauda. Jeb, ja jums beidzās nauda, jums ir plāns, kur jūs to naudu dabūsiet. Šādām vajadzībām ir tādi instrumenti kā kredītlīnijas bankās, ja, kur jūs ir piešķirts kaut kāds jums kredītlīmenis, kurā jūs pēc vajadzības iebraucat iekšā un pēc mēneša atmaksājat atpakaļ to naudu. Tas ir tieši tādiem gadījumiem, kad jums ar pašiem savu naudu īstermiņā nepietiek, uz brītiņu nepietiek. Ja. Nevis ilgtermiņā, ka jūs mīnusos braucat, bet uz mazu virklīti, lai nopirkt izēju materiālus, piemēram. Ja. Lai finansētu, pieņemsim to, kas bija sākumā tas piemērs par lai dabūtu 6000 iekārtas nopirkšanai, ko pēc tam varēs pārdot par 10000, bet mums jāgaida 3 mēnešus tos 10000. Ja. Ļoti labi, ka ir tāda kredītlīnija. Tas ir, teiksim, kā, kam ir kredītkartes personīgās, tas ir overdrafts, ja, vai, un, teiksim, tas kredītlimits, kas mums ir. Ilgtspēja pārbauda. Šeit taisa visu detalizētāko naudas plūsmu. Šeit mums interesē viss. Pirms tam mēs vispār pieņemsim nodokļus ignorējām, kā sugu. Neskatījāmies. Šeit mēs pilnīgi visas iespējamās izmaksas un ieņēmumus ņemam vērā, jo mērķis ir pārliecināties, vai ar visiem mūsu ieņēmumu avotiem, gan no saimniecības darbības, gan no ārējiem finansējumiem, no investoriem, no kredītiem, vai ar šo naudiņu visu laiku pietiek naudas, lai nosaktu mūsu izmaksas, visas izmaksas, nodokļus, procentu maksājumus, viss, kas biznesā ir. Tāpēc šī naudas plūsma ir versija ir pati detalizētākā. Un šī ir tā faktiski, ko saprotu naudas plūsmas prognozi, tas kā te bija minēts, taisam pieņemsim pa pirmo biznesa gadu vai diviem gadiem vai trījiem pa mēnešiem. Nevis pa gadiem, teiksim, ja mēs runājam par investīciju atdevi, parasti mēs pa gadiem runājam. Taisam uz 7 gadiem, uz 10 gadiem, un turpat nav svarīgi, kā tur pa mēnešiem, kas notiek. Ja. Tā tāda augstāka līmeņa analīze, lai vispār pieņemt lēmumu vai ir jēga to kaut ko darīt. Bet šī ilgtspēja, šeit mēs runājam jau par ļoti diezgan detalizētu un precīzu naudas plūsmas plānošanu, kuras mērķis ir saprast, vai 4. Mēnesī mums nebeigsies nauda. Un ja beigsies, ko mēs darīsim, kur mēs to naudu ņemsim. Tad finanšu avoti. Tad, ja mums ir kaut kādā brīdī Excel parāda, ka mēs aiziem mīnusos, mums ir nepieciešama nauda. Bankas kontā mums mīnus nemāc būt, mums viss pie nulles sadurās, ja, kā pret asfaltu. Tad mēs kaut ko jau nevaram, mēs nevaram samaksāt piegādātājiem, mēs nevaram samaksāt algas, nevaram nodokļus samaksāt, slikti. Jāprāts papildus finansējums. Kas ir jāatcerās, finansējums nemēdz būt bezmaksas. Nav tāda lieta kā bezmaksas nauda. Ja tie paši līdzekļi, tad ir tas, pa ko runā diskontēšana un pa ko runā alternatīvās izmaksas, tā nauda ir iesaldēta šajā projektā, mēs nevaram to nekur citur ieguldīt un nevaram nopelnīt naudu nekur citur. Ja mums ir naudas ir tik daudz, pieņemsim, ja mums, teiksim, gultas matracas sastāv tikai no naudas un tur ir 10 miljoni, un mums ir, teiksim, projektā jāiegulda 5 tūkstoši, nu tad pa lielam nu, var arī nesatraukties, jā, nu tad tā ir tuvu bezmaksas naudai. Jā. Bet jebkurā gadījumā šo 5 tūkstoši var aiznes uz banku un nopelnīt kaut vai tos minimālos procentiņus, teiksim, kādas mūsdienās tur maksā, jā, kaut vai tos dažus eiro. Tad kaut kāda cena tai naudai ir vienmēr. Tad ir bankas, kuras neuzņemās faktiski risku, jo viņas dod kredītu tikai pret ķīlu vai pret garantiju, kas parasti pārsniedz aizdevumu vērtību. Tagad faktiski visas risks ir uz jums. Bet ir zemi procenti, relatīvi zemi. Un viņa vienīgais, kas viņas interesē, ir saņemt naudu atpakaļ ar procentiem. Un vairāk nekas cits. Un tad ir investori, kuri uzņemās risku kopā ar jums. Kā jau šodien tika stāstīts, viņi ir vienā laivā ar jums tiešām, vienā barikāžu pusē. Uztraucās pa jums, palīdz jums,
bet par to sagaida daudz, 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 daudz augstākus procentus atpakaļ. Kas nav slikti, jo ja viņi daudz, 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 daudz nopelnīs, jūs arī tikpat daudz nopelnīsiet vai vēl vairāk. Tas jūs esat pats, kad esat sajūgti. Viņiem piedara kapitāla daļas, jums piedara kapitāla daļas. Ja viņu kapitāla daļa vērtība pieauga, arī jūsu kapitāla daļa vērtība pieauga. Ja? Tā kā, teiksim, šeit ir tiešām, nu, viss ir saistīts. Un viņu mērķis ir uzņēmuma vērtības pieaugums, lai, to, lai savas daļas pārdotu pēc 5-7 gadiem. Ja? Un uz to labi nopelnīt. Tāds finansēšanas zelta princips. Ilgtermiņa ieguldījumus mēs finansējam ar ilgtermiņa naudu un īstermiņa ieguldījumus ar īstermiņa naudu. Mēs neņemam kredītus 10 gadiem, lai nopirkt izēju materiālus, ja, kurus mums tagad vajag ražot, teiksim, ja, bet pēc mēneša saņemot naudu no klienta, mums jau būs pašiem nauda. Ja. Mēs tam neņemam ilgtermiņa kredītu. Tieši tāpat kā, un vēl jaunāk ir, ja mēs aizņemamies naudu, īstermiņa naudu, kas tipiski ir ar daudz augstākiem procentiem, aizņemamies īstermiņa naudu, lai finansētu ilgtermiņa projektus. Tas ir diezgan tāds drošs ceļš uz bankrotu. Jo te ilgtermiņa, īstermiņa nauda ir ātri jāatdod uz lieliem procentiem. Ilgtermiņa projekts pēc definīcijas ir ilgtermiņa, viņš atnesīs naudu kaut kad nākotnē. Tas uzmē jums ar garantiju jau ir jādomā aizņemoties, ko es darīšu, kad man būs jādod šis pirmais kredīts, kur es ņemšu naudu vietā. Bet, nu, ir, nu, teiksim, tajā pašā, kad bija nekustamā īpašuma burbulis, ja tur cilvēki mierīgi aizņēmās, teiksim, īstermiņa kredītus ņēma, lai nopirktu dzīvokli, jo zināja, ka pēc mēneša dzīvoklis maksās dārgāk, ja varēs pārdot un atdot to kredītu. Un tā piramīdas schēma strādā tik ilgi, kamēr aug dzīvokļu vērtības. Ja. Kā viņa, nevajag pat kristies, bet tiklīdz viņa apstājās, tā šī schēma nobrūk, visas, teiksim, ja tu vairs nespēji atdot savus īstermiņa kredītus, kas tu ir paņemti. Piemēriņš, nu, naudas plūsmai vienkārši te ir sarakstīts investīcijas izmaksas ieņēmumi un atstāts vidū tukšums, kur var ieplānot nepieciešamos, teiksim, 4. Gadā aiziet 100 naudiņas mīnusos, tad mēs zinām, ka 4. Gadā vai 4. Mēnesī mums būs vajadzīgas šīs 100 naudiņas, un mēs jau varam tagad sākt domāt, kur mēs to naudiņu ņemsim. Ja, nu šis ir ļoti, teiksim, tāds apkopots variants. Ja. Normāli būtu tā, ka te būtu naudas plūsma visas tās trīs daļiņas, pamatdarbības ieguldījuma finansēšanas ar visām pozīcijām, bet, nu, pieņemot, ka Excelīm, teiksim, ir iespēja sagrupēt tās izmaksas pozīcijas, tad, ka visas noslēpj un paliek tikai virsraksti, un tad šitādi apmēram viņi izskatās. Ja. Ieņēmumi, izmaksas un starpība. Un kumulatīvā naudas plūsma, tas ir nu, atlikums. Atlikums, teiksim, mēs nopelnījām 2. Mēnesī 200, 3. Mēnesī piepelnījām vēl 200, mūsu kontā tagad ir 400 jau. Tu nozumē kumulatīvais, ja? Skaita klāt iepriekšējā perioda atlikumam. Nonācam atpakaļ šeit. Ko es gribu pateikt ar šito visu, es nezinu, cik pulkstenis īstenībā man nav jausmas, bet es esmu pie beigām pašām. Jā. Jā, ok. Cik es esmu runājis? Kaidien. Es ceru, ka nē. Ok. Nu tad jau jā. Ļoti labi. Tad, ko es gribu pateikt, ko es jūs vairāk kārtīgi pieminēju, tā nav daļratūra Excel formātā, jā, naudas plūsma. Zem naudas plūsmas slēpjās apakšā jūs biznesa modelis. Katru pozīciju rokot dziļāk naudas plūsmā, jūs neizbēgam esat spiesti domāt par savu biznesu. Īpaši par izmaksu pusi. Jo ieņēmuma pusi, es piekrītu, ieņēmuma pusē ir daudz lielāks radošais moments plānojot. Jo ieņēmumus mēs varam tikai uz tiem cerēt, ka būs. Bet vai būs, nav atkarīgs no mums, bet no mūsu klientiem, no mūsu konkurentiem. Un no vēl, teiksim, virknes kaut kādā ārējo faktoru, ko mēs nevaram ietekmēt. Bet izmaksas gan. Mēs varam precīzi izrēķināt, kādas tās būs, atkarībā no tā, ko mēs gatavojamies darīt. Līdz ar to, nu, nav faktiski nekāda iemesla, lai to nedarītu. Un tāds, jā, nu, ja jūs nepārzināt naudas plūsmu, jūs nepārzināt savu biznesu. Es šeit nerunāju par detaļām, par sīkumiem, ja? Teiksim, cik jūs tur samaksājat pagājušajā mēnesī vai pirms pusgada pa telefonu, tas ne par to ir stāsts. Ir stāsts par to, par galvenajām ieņēmuma pozīcijām, galvenajām izmaksu pozīcijām, un
un nobīda laikā starp vienu un otru. Kad jums ienāk ieņēmumi un kad jums iziet ārā izmaksas. Un šeit, protams, var vēl tā dziļāk analizēt tie, kas varbūt finanses ir mācījušies vai menedžmenti. Ja, tur var runāt par likviditāti un par krājumu dienām un visādām lietām, piegādātāju norēķinu dienām un teiksim, salīdzināt visus šos rādītājus un pētīt, kā tas bizness ir veidots un viņu optimizēt. Bet tas viss sākās, to ir labi darīt esošam biznesam. Jaunam biznesam, lūk šis naudas plūsma, kuru plānojot sastādot, jūs jau esat spiesti padomāt un kaut kur pierakstīt šos visus galvenos pieņēmumus. Kas notiks ar manu naudu, kad es viņu saņemšu, kad man tā būs jātērē. Vīzija ir jābūt. Ir jābūt vīzija, jābūt mērķim. Ir jāsaprot, kāpēc, ko es gribu darīt un kāpēc. Un sākumā tas prošām tiešām ir, nu, ideja. Bet ideja sākot likt uz papīra un sākot likt Excelī un sākot rakstīt, ideja pamazām pārvēršas pa ļoti konkrētu plānu. Naudas ziņā un darbības ziņā. Kas man ir jādara, lai sasniegtu mērķi un cik man tas maksās? Un cik es ceru to nopelnīt? Un tad jau ideja vai vīzija pārvēršas no fantāzijas par konkrētu plānu. Nu, tas arī mani viss. Varbūt ir kaut kādi jautājumi, es ceru, kad... Nu, viņi neprot. Viņi neprot. Jā, nu, tas ir neizbēgami, tas prasa diezgan specifiskas zināšanas. Un man, teiksim, kā cilvēkam, kurš to 15 gadus ir darījis, ir viegli teikt, ka tas ir jādara, ja? jo man tas ir viegli. Bet, protams, ka cilvēkam, es arī zinu, kad es mācu jaunos uzņēmējus tur Nordea biznesa skolā, ja, un citās aktivitātēs, un tur ir cilvēki, kas saka, es nemāku par Excel ieslēgt, ja, ko jums stāstiet, ja, par kaut kādām tur atdevēm un diskontu likmēm un šitādām lietām ārprāts. Ja, nu, šeit jau arī nekas īpaši vairāk nav. Es zinu, teiksim, nu, par diskontēšanu neviens nekad neaizdomājās. Ja, ja rēķina, nu, cik man tas ātri atmaksāsies, tad neviens neņem kad to vērā, kad naudas vērtība laiku samazinās. Ja. Tad rēķina, visos aprēķinos ir tā, ka 10 tūkstoši arī pēc 10 gadiem ir tie paši 10 tūkstoši, kas šodien. Ja. Tas ir, nu, tipiski tā dara faktiski normāli, jo, lai to nedarītu, ir jāziņo mazliet vairāk tas, ko es šodien stāstīju par diskontēšanu. Bet... Viss nē, bet tie pamatprincipi jau paliek. Tev ir jāsaprot, vai tev vērts ieguldīt 3000 vai nav. Vai tu dabūsi atpakaļ 4 vai nedabūsi? Vai dabūsi atpakaļ tikai 2? Un tad neko, ja? Bet, nu, tai, protams, kad jo lielāks projekts, jo šo analīzi veids detalizētāk. Tā tas arī ir. Mazam dažu tūkstošu projektiņam neviens tur netais, tur baigos tur uz 10 gadiem. Nu, ja? Tā arī ir, bet arī to var, šo arī var prognozēt. Tāpēc, teiksim, īstenībā pēc katras finanšu analīzes seko risku analīze, kur mēs skatāmies tā labi, mēs esam šos pieņēmumus izdarījuši tagad, tā ir skaitā par to, ka man būs 5 darījumi gadā, bet kas notiks, ja man kaut kas nobruks? Vai man ir plāns B? Un saprot, ka neiet, jā, un tad... Ja tajā brīdī domā, tad jau tas nav slikti. Ja vēl tikai ir sajūta, ka kaut kas varētu neiet, un tad sāk plānot plānu B, tad jau tas nav slikti. Problēma ir tad, ja cilvēki mauc līdz pēdējiem plānu A, un tad, kad, teiksim, maksāt nespējas administrātori nāk un klauvē pie durvīm, un tad tikai sāk domāt par plānu B, tad jau ir pavēli bišķiņi. Nu, mēs nekad netaisam, pieņemsim, 5 plānus vienādā detalizācijas pakāpē. Mums vienmēr ir kaut kāds mūsu tas optimālais, ko mēs esam izvēlējušies, bet tad mēs šo plānu pakļaujam kaut kādai risku analīzei. Kaut kāda rezervīte, teiksim, kas notiks, teiksim? Nu jā, tad parasti ir mīnusos, ja, bet
nu, ja nav, tad uz priekšu. Nu, ja nav, tad mana pirmā aizdoma būtu, ka kaut kas nepareizi ir izdējis datos iekšā, ja, un pieņēmumos. Tāda biznesa ir ļoti maz, kur var izdarīt šādu darbību un joprojām būt plusos. Bet, teiksim, izmaksas pa trešdaļu lielākas un ieņēmumi pa trešdaļu mazāki, nu, tas gan varētu. Ja. Un tā es zinu, ka nu, kādreiz vismaz bankas darīja, es nezinu, kāds tagad tas iemīļoties diapazons, ar ko viņi spēlējās. Ja. Bet jā, tāda analīze veids. Bet tas ir normāli, jo tas, ko jūs teicāt, ja, ka neviens plāns jau nu, pēc gada viss ir nomainījies. Bet šī riska analīze ir jūsu iespēja tagad padomāt par to, kas var mainīties, kas var notikt. Un, nu, protams, jūs netaisīsiet plānu B, C, D, E, katram nezīmēsiet tur naudas plūsums uz 5 gadiem un tamlīdzīgi, bet vienkārši šim vienam plānam izdomājiet nu, kaut kādas rezerves variantus. Jā. Kamēr tu riskē ar savu naudu, uz priekšu, tā pieeja daudz arī tā darbojās. Nu, kā, nu, bet ja tev jāsāk izmantot svešu cilvēku naudu, nu, tur vairs tas neiet cauri īsti, teiksim. Ja? Izmantīsim 3000, sanāks, nesanāks. Ja? Nu, tad vairs nestrādā, jo svešu cilvēki jau sāk uztraukties, teiksim, par savu naudiņu un sāk prasīt, lai kaut kas līdzīgs šim jau, lai par to ir padomāts. Ja? Ja? Ļoti atkarīgs no nozares, nu, es esmu dzirdējis, pieņemsim, 10% no apgrozījuma marketingam. Nu, tāds kā līmenis, ja? Bet ir jau ļoti dažādi biznesi. Ir interneta biznesi, pieņemsim, kas pārdod pakalpojumus ar Google AdWords klikšķiem. Ja? Un maksā pa katru klikšķi. Tas arī marketinga izmaksas, bet tur, teiksim, tad tas klikšķis jau faktiski ir viena pārdošanas, teiksim, vienas pārdotās vienības mainīgās izmaksas. Ja? Tur jau ir iekšā. Un to ir noprogramizēt kopējo apjomu ārkārtīgi grūti, jo jūs nezināt iepriekš, cik jūs pārdosiet. Tāpēc, bet citādi, teiksim, jomā, kur nav atkarīgs burtiski no kādiem klikšķiem, tad jā, ir kaut kāda nauda jāpieņem, bet jums ir pilnīga taisnība, jo šito aizmirst regulāri. Un ne tikai marketinga, nu, marketings un pārdošana, teiksim, tas ir kaut kur saplūdušas lietas kopā, ja? Bet par šo ir jādomā. Jo bieži vien uztais to naudas plūsmu, kurai viss iekšā, kā jūs minējāt, bet nav skaidrs, no kurienes klienti radīsies, un no kurienes radīsies klienta pieaugums. Kāpēc viņi paši izdomās, tie paši klienti pirkt vairāk vienkārši, ja? Nu, kā viņi, nu, kāds ir jūsu plāns palielināt jūsu ieņēmumus? Nu, daļ kā augs, ja? Ja jūs gribat ieiet, teiksim, tikai tāls tirgu, bet bausas tirgu, kur jums ir nauda, lai nopirkt, teiksim, paredzētu naudas plusmā, lai nopirkt reklāmu vietējā Bauskas avīzītē, piemēram, ja? Vai nopirkt, teiksim, reklāmas Facebookā, kas ir Bauskas iedzīvotājiem. Ja, tam jābūt paredzētam. Tas izriet, tās ir izmaksas, kas tieši izriet no jūsu lēmuma kaut ko darīt. Un mēs te, teiksim, koncentrējamies, kā es sākumā draudēju, uz izmaksām pārsvarā. Ja? Jo tā ieņēmuma puse ir tāda tiešām izplūdušāka. Bet ieņēmumiem tiešām, ja mēs plānojam ieņēmumu pieaugumu, jāsaprot, no kā tas radīsies. Jo katrām izmaiņām mūsu pārdošanā ir kaut kādas izmaksas. Ja mēs pārdojam ne tikai Talsos, bet Bauskā, mums nāk labu papildus izmaksas. Un tās ir tieši, teiksim, nu, pārdošanas izmaksas vai marketinga izmaksas. Un par šo bieži vien nepadomā. Tā kā, jā, taisnība. Bet es esmu dzirdējis 10%, jā, kad ir tāds, nu, tur nevienmēr vajag, tas tā nav dogma, 10%, jā, tas ir nu, apstākļiem jāskatās. Bet tas, ka kaut kādu naudu ir jāparedz, tas ir viennozīmīgi.